Ozols. 90. gatavs izbraukt. Novadī numuru 5 uzvalkā. Te jau tikai ar ugunzēšanu aparātu varēja nodzēst. Būs paskaidrojums, jā. Ko labu lūdzu? A ko tu tai gribēji? Katra iniciatīva ir sodāma. Nu čau, Gir. Sveiks. Paldies, ka atnāci. Prieks arī. Klau, nu, pirms mēs sākam par šo tēmu, pastāsti nedaudz, kāpēc tu izvēlējies valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas un kā tas sākās vispār tam? Jā, super, tev paldies par jautājumu. Es varbūt gribētu sākt ar saviem pirmajiem iespaidiem, ierodoties šeit, jo skatoties otru pusi kamerai, es laiku domāju, kur tas, kā tas notiekās, jo pašam ir bijusi doma šo sākt un redzot tevi un redzot arī, kas īstenībā stāva aiz kamerām, ir diezgan liels darbs, tas, ko tu dari. Dekorācijas, fantastisks, dedzināts koks, kas vēl var būt labāks. Varbūt sākumā, pirms atbildu to jautājumu, labprāt, gribētu tev sveikt Firefit vārdā. Man bija sagatavota tev dāvaniņa. Super, paldies. Speciāli iepakoju, lai tu varētu ēteras laikā arī atraut. Būtu kaut kāda. To mēs tā, ka daram vai vēl? Jā, droši vēl varētu tas tāds pirmais eksāmens, ne, bet darbības, lai raitāk šis sarunas iet. Labi, skatāmies. Tikmēr mēs... Jā, droši. Uzdarsim tēji. Tēji dzersim, jā. Jā. Nekas alkohols, viss tikai... Nē, nē. O, bāc. Paskatu šo. O! Tā, parādīsim arī pārējiem. Šis ir jā, viens no Firefit logo. Man dizainēts, lolots projekts. Un noteikti cilvēki redzot tev uz ielas ar šo te kreklu. Es negribu nu, apsolīt, bet nu, iespējams, kad arī Rimī būs varējis pieiet kādam priekšā. Jā. Jā. Jo es, starp citu, nesen runāju ar vienu amerikāni. Viņš stāstīja, kad es viņam pastāstīju daudz par mūsu to skatu, kādu mums ir šeit. Un viņš stāstīja, kad Amerikā esot, pats neesmu bijis, noteikti, kad aizbrauksim, baigi cienot šos ugunsdzēsējus. Jā. Un viņiem ir tāda praksa, kad pateikties, ja viņi redz kādu formā, un tas ir tāds pilnīgi normāli, ka viņi pieiet un pasakās. Es tiem jau nevar iedomāties, cik traki viņi to dara, es tur esmu bijis. Yeah. Un jā, tur, ja viņi sāka, mēs gājām tur pa ielu, un var dzirdēt, kad brauc ugunsdzēsēja mašīna. Un viņiem ir tā skaņa specifiska, nu, ka tu noteikti saproti, ka tu jau noteikti ugunsdzēsēji. Tu nevar iedomāties, kas notiek uzreiz ielās, gan cilvēki, gan tie, kas ar mašīnām. Viņi visi vienkārši paiet malā, vienalga, vienkārši viņi dzird to skaņu. Viņi visi jau stāv, cilvēki, kas ir uz ielas, viņi vienkārši gaida to momentu, ka viņi pabrauc garām, pamāta ar roku viņiem. Mašīnas visi apstājas, neko nedara, vienkārši gaida. Ja viņi pabrauc kaut kur aizmugurē, okay. Viņi tieši brauca mums garām, viņi iebrauca pa to ielu, pabrauca garām. Nu, skats bija tāds, nu, kā Hollywooda zvaigznes, vienkārši pabrauc garām ar kabrioletu. Un, jā, nu, īstenībā tas arī man tādu devas skatos, domā, wow, nu, forši čaļi, jums paveicās. Jā, nu, tas ir tas, uz ko es gāju, uz ko es vēlējos tiekties, tieši šis te dienesta atpazīstamība, šī te ugunsdzēsē prestižums. Bet, nu, to jau sīkāk. Jā. Tātad, klausies, vēlies stāstīt? Nē. Klausies. Negrib, jā. Klausies. Ugunsdzēsēs, zini, strādā trīs darbos. Tik mat? Tā kā, kāpēc? Tā kā noguris, es noteikti, laikam, tad pārņemšu vadību un mēģināšu viņu vietā izstāstīt. Droši. Jautājums par, kā es iestājos ugunsdzēsībā, ja? Nu kā tu vispār izdomāji to, vai nezinu, tev kāds draugs bija paziņa, nezinu, radinieka vēl, vai vienkārši tu? Jā, es laikam nu, negribu šokēt cilvēkus un kaut ko, bet nu, tāds nu, smags nopūtnies, jo tas laiks ir pagājis tik ilgi un
daudz kas ir izdarīts, tāpēc uzreiz tā ielikt. Es neesmu ugunsdzēsējs. Man nekad īsti nav tā tik dziļi, cik es zinu, cik citiem, varbūt kā tev, interesē šī ugunsdzēsība, ugunsdrošība. Mm. Es esmu, mana darba specifika ir produktu attīstība. Tātad es redzu un veicu pētījumus uzņēmumos, saskatu problēmas pēc šiem te pētījumiem un ar esošiem resursiem mēģinu kreatīvā veidā nu, palīdzēt viņiem attīstīties. Jā. Es pats nāku no tādas aizmugures, kā nu, man, teiksim, jaunība sākās ar ēdienu industriju, ēdienu izklaides industriju. Pats 18 gados atvēru savu pirmo uzņēmumu, kas ir pavāru servis. Tolaik mēs piedāvājām pavārus uz mājām. Tas 2010. Gads bija nu, kaut kas tāpat tiem. Nebija ne bolti, ne volti, tas bija tāds. Un tad es tajā tirgu darbojos, daudz arī ceļoju apkārt. Un tad man uzrunāja viena Latvijas liela kompānija, kur tad man iedevu šo nosaukumu produktu attīstības vadītājs, kur tad man bija piešķīra savu laboratoriju, kur es šiem lieliem ēdienu uzņēmumiem izstrādāju jaunas inovatīvas lietas. Un ja tu esi kaut kādā šajā te virzienā speciālists, piemēram, ja tu rodas bedres labi, tad noteikti tu izrakst vienam, otram, trešiem, un tas prasa no tevis daudz. Nu, ja tas ir vienas, visi grib, lai tu kaut ko dod. Un tas ļoti daudz no manis atņēma, un es, godīgi sakot, izdegu šajā te būdams vadītājs, inovators. Un jā, un tad tajā brīdī tieši satiku savu sievu, un mēs devāmies apceļot pasauli. Ceļojam pa pasauli, strādājot tādu lietu kā workaways, varbūt zini, nezini. Tad, ja cilvēki uzskata, ka ceļojot vajag naudu, tā tiešām nav. Ir vienkārši vēlme gribēt. Tu aizbrauc kaut uz vienu vietu, satiecas kādu cilvēku, viņš tev dalās, un tad jau veidojas tas networkings. Un, bet man mūsu tas princips bija, mēs dzīvojam pie ģimenēm, apmaiņā pret darbu, pāris stundu darbu, un ko viņi mums deva naktsmītnes un ēšanu. Un tā mēs vienkārši ceļojām. Nu, to galvenā. Jā, jā. Tā bija tas veids, principā labdarības darbs pret pajumtu un ēšanu. Kā jūs viņus meklējāt? Ir speciāli mājaslapas, diezgan populāras starp citu. Un, tas saku, tāpēc nav tāds, nav naudas vai negrib. Ir vienmēr iespējas darboties, vienkārši jādarbojas. Un tad atbildot īsāk par šo te jautājumu, kā es iestājos, tad es biju Sahāras tuksnesī, raku, cik smieklīgi izklausītos, tualeti beduīniem, sēdēju tajā bedrē Sahāras tuksnesī, un es tam nepateikšu, no kā, bet vienkārši iekstājās klikšķis, un es sapratu, ka es vēlos atgriezties. Bija kaut kādi 2 gadi pagājuši, es vēlos atgriezties. Un es negribēju, es iepriekš biju redzējis, kā šis te nauda vara strādā. Un es vēlējos saprast, nu, negribējās vairs savus enerģiju atdot ārvalstīs, bet atbraukšēt Latvijā un palīdzēt Latvijas tautai. Un jā, man kaut kā viss tad bērnība, varbūt tas ir vīrišķīga vai nav vīrišķīga, es nezinu, nedaudz saistījuši šīs armijas lietas. Tehnika, tādas lietas. Un es uzskatu, ka katram jaunietiem bija jāaiziet. Nu, kaut kāda šī, vai tas ir militārs, nu, kaut kāda šī disciplīna, lai nu, tomēr bišķiņ izaudzinātu. Ja? To no, lai es nestaigātu pa ielām nošķikuši, bet nu, iemācītos. Un tad tas mans veids, ko es sapratu, ka laikam tas nebūs policija, tā nebūs armija. Un es sapratu, kas dara to labo, ir tas šī te ugunsdzēsība. Jā, es veicu izpēti, lai cik smieklīgi izklausītos tāpat kā... Tomēr nolēma aiziet.
Jā, tad sēdēju bedrē, atnāca vīzija, kad es vēlos atgriezties palīdzēt tiešām Latvijas tautai. Bez nekādām finansijām man nekas tas vispār neinteresē, kā es varu nest labumu Latvijas tautai. Jā, atgriezos šeit, ugunsdzēsība. Pirms tam tā kā Rokijs es devos Austrijā, kalnos dzīvoju, jo man fiziskā bija pilnīgi. Saprotu, es strādāju tajā brīdī Austrijā. Mēs vadījām restorānu augšā kalnos, neiedomājies, tur restorāns, vīniņš. Es nebiju gatavs, Bet līdz es nospraudu to mērķi un zināju, ka es vēlos atgriezties un iestāties, viss sāka treniņi, viss. Un tā, kad es jau biju gatavs, es braucu uz Latviju ar mērķi iestāties. Tajā brīdī bija otrā daļa, jo tā bija pirmā Latvijā. Nu, visvairāk izbrauc, un tur bija man mērķis, un, protams, kā pēc tam laika rāda, kad, ja cilvēks tā, nu, es nezinu, pēc vat, skolas aiziešu kaut ko pamēģinu, viņš kaut kā aizplūst. Ja cilvēks kaut ko mērtiecīgi iet, tad tā dzīve visu laiku viņu pārbauda, vai tu tiešām gribi. Un es tiešām biju satrenējies, un, protams, vēl tajā brīdī viņš man nu, likās baigi spēcīgs, bet tas tā. Bet es atbraucu un, jā, sazanu, saku, otrā daļā, es esmu gatavs, es esmu tikko viss ņemat, saku, nē, nav pieci. Viss sākās, stop. Jau pa pirmā problēma, jā. Es esmu atbraucis, man nav viss, man negrib. Zvanu vienam, otram, paldies, jums nav vajadzības. Jā, atkal. Kārtīgi internet resursu izmeklējis, ir augūtsaks, ir iespēja, ir pieteikšanās. Jā, un tā arī es aizgāju tāpēc uz Ucaku, jo man reāli neviens nepaņēma. Nevienā daļā cita? Ne, ne. Kā ugunsdzēsē neņēma. Nebija, uz to brīdi nebija, es nezinu, vai nevajag. Tu pats zini, kad daudz kas notiek sarunājot, aizrunājot, un viss šīs te it kā vakances ir. Bet, nu, realitātē viņas nav. Jā, cik jau parasti nu, ugunsdzēsē vietas noteikti vienmēr kaut kur Rīgā noteikti var atrast. Jā, tur jau tā lieta, kad arī... visi jau saka, o, tu vari aiziet tur, tur. Bet tajā brīdī, es nezinu, vai, kā es tev saku, kāds man mēģināja visu laiku pārbaudīt, vai es tiešām gribu. Varbūt vajadzēja uz katru daļu aizbraukt pie daļas komandiem jā. Uzprasīt personu. Jā, redz, tas ir... Jo pēc tam es sapratu to iekšējo nu, vidi, jā, un ja tu esi vispār no ārzemēm atgriezies, tu, nu, es nezināju, man neviena nav ugunsdzēsība, man ne, vispār nekāda sakara nebija. Es, godīgi sakot, pirms tam pat nezināju, ka tā kaut kur ugunsdzēsība var, ir, jā, bērni multenēs vai kaut kas tamlīdzīgs. Es nezināju, tiešām. Jā, nu un tad Ucaks. Ucakā iestājos kā pēdējais, man paņēma. Bet, nu, pabeidzu kā pirmais. Kaut kā tā man tas tie ceļi nebija viegli, bet tas... Tas trīs gadi tie bija, no koledžā tu trīs gadi nomācījās. Jā, bet gribu atkārtot, ka tas bija apzināts mērķis. Man jau to brīdi bija kaut kādi 25-26 gadi. Un es stājos kopā ar audzēkņiem, kuri stājās no 12. Klases. Un tur bija tā bišķiņa atšķirība. Citi varbūt saka, kad laikam mēs jau nākamajā tēmā aiziesim, bet nu, citi tā kaut kā es iestājos, tad, un tas laiks paiet, un es pabeidzu, un tad ir koledži. Turpretī es atceros tādu spilgto momentu, tajā, kad iestāšanās man bija tās pārunas, kad aizgāja tās. Un viņi man stāsta, kāpēc tā, nu, tev ir, kur tu biji vadītājs, kāpēc neturpini savās sfērās. Es saku, nu jā, es esmu izlēmis nākt pie jums, palīdzēt, sakārto šo te vidi, jo es redzu, ka šīs te ugunsdzēsības kā tēls nav tāda. Policijai mājas briedis, un ir visā, bet ugunsdzēsība ir, nu, kaut kur lejā, kaut kas kā vienmēr... Un es esmu šeit, lai palīdzētu jums, un viņi tā jā, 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 un es teicu, ja jūs man neielēdīsiet pa durvīm, es noteikti iekāpšu pa logu. Viņiem nebija varianti, kā man paņemt, un jā, paņēmu, un kā es saku, pabeidzu kā pirmais centīgais. Pirmie tie,
es uzreiz sāku strādāt jau pie skolas ar, teiksim, skolnieki, kuri bija pabeiguši, viņi tur nāca, man ir stundas, tad man ir atpūta un vēl kaut kas. Tad es jau no pirmās dienas jau zināju, kas man jādara. Jo, kā es gribu atkārtoties, tas bija viss apzināts projekts. Mm. Ja? Šis ir projekts, lai attīstītu ugunsdzēsības to vārdu, radītu tēlu, piesaistītu cilvēkus. Un baigi iekrita sirdī šī poligona izveida. Tieši treniņiem. Es tieši veltīt, es nevēlojos, nevaru nekādu to te, bet es gribēju, lai šie jaunie cilvēki būtu nu, kaut kā tā vide sakārtot, lai viņš var būt un viņš skaitītos elitārs. Lai tu esi lepnums par sevi, ka tu esi ugunsdzēsējs, nevis atsēdi. Un tad tie pirmie darbi, es uzreiz jau pirmās dienas, tikko man apskatīties, kas te notiekās, man tas nebija. Es uzreiz... Tā, pirmās darbības bija sports. Agrāk armijas laikos bija rīta rosmas. Koledžā tas nebija. No pirmās dienas es atvēru, tā arī tapu lēnām, šis te Firefit spēcīgais tēls, kurš viņš atbūšās šodien. Vairāk viņam ir tā pasācija. Jā, bet radīju šo te tēlu, lai jauniešiem būtu deksme, uz ko iet. Un, jā, un tad mēs sākām, es pirms visām nodarbībām, pirms visiem pasniedzējiem, pirmais biju koledžā, kur jau vācu grupas, un teicu, nu, veči, jūs gribat kļūt par ugunsdzēsējiem, tad jānāk jātrenēs, ne jau te, kur jūs atsēdēsiet, es kaut ko sasniegsiet. Jā, reāli vadīju no rītiem šīs rīta rosmes, jā, godīgi sakot, daudz cilvēku nebija. Bija, ko es pavilku, kas arī tie reāli entuziasti arī bija, tos arī pazamašķiet. Protams, es uzreiz saskāros ar pasniedzēju šo te ņirgāšanos, es nezinu, kā to var izstāt, nu, ko viņš tur dara, kas tāds ir. Es arī pat pasniedzēju, teicu, lūdzu, laipni lūgt no rīta, sejam strādāt, parādiet, kā tad ir tas ugunsdzēsējs. Jā, sāku vadīt... treniņus. Tas bija viens no tiem pirmiem darbiem, kas bija, man liekas, aktuāli un vajadzīgs tai koledžā. Kad, nu, tā fiziskā jātur. Tu pats saproti, ka tas nav viegli. Un tad jau sākās daudz dažādas citas lietas iekšējās vidas sakārtošana, kā piemēram, es nezinu, vai tu saskāries ar mašīnas nolikšanu kaut vai. Kad īsti nav nebija, kur nolikt. Nebija, nebija viegli, jā, bet nu, īstenībā nekad nebija, nebija baigās. Protams, protams, jā, jā nu, bet kaut kāda tā visā bija. Redzi, tagad ir grūtāk, tagad viņam vēl nogrieza to nu, gadu. Tagad jau katrs jaunietis kā stāstīja ar divām. Jā, ar divām. Un kas man patika skatījos vienu interviju, kad stāstīja, ka nu, tie jaunieši īsti nedomā to naudu investēt vai kaut kur likt, nopirkt metālu žurku, tas ir daudz, jā, tā jā, tas ir stilīgāk. Ļoti laba mašīna. Nu, no vienas puses, nu, kā es arī uz to skatos, protams, labāk tur investēt vēl, bet arī nu, tev ir jābūt zināšanām, jo, nu, tā ar to investīciju arī nav tik vienkārši, cik tas vienkārši, nu, nevis, nu, pēc mašīniem, bet man pēc mēneša tev būs trīs tādas mašīnas. Arī tur ir jādomā, jādara, bet te ir, tu esi nopelnīts pārsvarā, tas ir fiziski nopelnīts, tas ir nopelnīta nauda. Un cilvēks grib saņemt kaut kādu savu gandrību, nu viņš nopērk to mašīnu. Nu, es to skatos, ok, nav problēmas, galvenais, lai tu pats apjēdzi to visu, tu esi priecīgs un dabūji no tā kaut kādu, nezinu, pozitīvās emocijas. Un... Jā, piegrītu. Katrs dara... Nu jā, saku, katrs pasam, bet no ar mašīnām, jā, tur, tur protams, ir. Jā, bija problēmas, es redzēju šo te problēmu un nevis gāju, kā tas ir ierasts, teiksim, valsts darbos, iet sūdzēties, kāpēc jūs man nepiešķirat, vēl kaut kas izveidoju riteņu novietni. Bija tieši pie otrām izējas durvīm, bija benzīntanks, jā, kur tagad jā, ir riteņu novietna. Motocikliem arī. Jā, tā, nu, tas ir viss. Ir... Nē, tas bet, ir ļoti labi. Atkal, tas bija aicinājums, veicinājums jauniešiem pārvietoties ar riteni un nu, sakārto šo tiekšējo vidi. Saku, es nevēlējos neko uzbāsties, man bija deksmi darboties sakārtot šo te vidi. Tas ir ļoti labs piemērs, kā jābraukā riteni, tas ir Ugdrošu cilvēks aizsardzības koledžas direktors.
Jā. Viņš non-stopā brauc ar riteni diezgan lielu gabalu. Un vienalga, tur ir lietus, sniegs, vienalga, viņš brauc. Mm. Kā lūdzu, piemēr. Jā, persona, kas iestājās, laikam, koledžā ar tādu skaļu vārdu. Viņš tur bišķiņ sākumā pasījāja cilvēkus. Bet jā, par sportu, par visu tikai apsveicam. Gribētos vairāk, lai tā, nu, no, teiksim, tā. Tas ir viens. Nākamais bija šī te šļūteņa torņa un vispār telpu sakārtošana. Es tur bruģējām un man bija diezgan arī vairāk konflikti ar savstarpējiem, jo es biju atkal uzņēmies darbu sakārtot un vilku tā kā savu kursu. Es ceru, ka viņi skatās varbūt un tagad atcerās, kad un novērtē, kad viņi mēs kaut kādu roku ir pielikuši tam, nu tai brīdī tu nesaproti, tev liek bruģi likt. Jā, un kāds reiks, jā, kurš kam tas vajadzīgs, bet nu varbūt tagad cerams, kad viņi ar lepnumu, kad jā, es palīdzēju tur attīstīt un tas ir tas. Tas ir jau tie pirmais gads aptuveni. Jo, nu, tur pirmais gads ir lāpst un grābekli, lai mazāk teikt, jā. Tik gada laiks mainās un aprīt. Jā. Tad ieviesām ar pasniedzēju kungu mutulis. Tāda lieta varbūt tu zini, kad bija sadarbība pašvaldības policiju ūdens glābēji. Jā. Jā, un no kā tas sākās, vai zini? Jā, nu tad es biju tas, kas arī šo aizsāka, lai jauniešiem būtu papildus iespējas nopelnīt, jo ir fantastiska iespēja bija tiešām cilvēkiem, kuri nu, iegūtu stipendiju, kas arī daļa brauc, tāpēc, bet kāpēc ne vēl papildināt pēc šitas koledža darba vēl šajā te nozarē. Jā, un es diezgan daudz tur pēc tam, es nezinu, kā tagad ir aizgājis, bet... Bet tu runā par pašvaldības policijas glābējiem, vai... Jā, uz ūdens. Uz ūdens. Jā. Bet viņi jau sen ir. Jā, viņi ir sen. Un tu jau sen ar to biji nodarbojis, vai kā? Nu, vai es nepareiz tev sapratu? Vienkārši teici, ka jā, to iesāki... Jā, mēs ar Mutuļu kungu, tas bija jā. Tāds pirmais gads, kad, teiksim, es zinu, ka bija tāda piedāvēma, varbūt kāds kaut kur bija, bet tas tādā barā, Es pirmo gadu sev paņēmu, es pats nu, aizsāku to, sāku saprast to, nu, es saprastu to visu to te. Mm. Nu, es to nepārspielēju pieci, cik vairāk cilvēks es paņēmu līdzi, jau iestāju ar sevi kopā. Mm. Un pēc tam katru gadu tas jau nāca tā kā jau pašsaprotami. Saproti? Bet nebija tā, kad jau iepriekš tur kāds, o, es jau te strādāju un nākat. Mm. Es mēģinājām attīstīt, es rādīju to savu entuziasmu, to prieku, kad ugunsdzēsēji no koledžas nāk labi, nāk sagatavot un viņi ir gatavi strādāt. Protams, kā viņi tur sev katrs parādīja, tas ir, bet jā, tas arī viens ir no tiem nopelniem diezgan daudz ir izgāja. Bija, nu, bija grūti, bija interesanti nodzēst dzīvokli. Uzreiz uz glābeni, ej peldi, bet tas ir tas, ko es arī vēlējos rādīt, ka tas man nekad arī šo gadu laikā nav bijis cits darbs. Tāpēc aiz kameras tev sēž otra pusīte, kuras viņai teica, ka īstenībā tas ir ļoti liels atbalsts no ģimenes puses jābūt. Tas ugunsdzēsēja darbs ir nu, tāds tiešām ar kaisli, ar, nu, es saku, Nu, nav normāli, kad jāstrādā ar trijos un četros darbos, lai tu varētu uzturēt. Nu, tā, lai tu, es domāju tā, ka noteikti, ja tu esi parastais dzēsējs, tev noteikti ir jābūt minimum, lai tu arī nopirkt paēst sev, sievai, bērnam, nezinu, tur kaut kādas apmaksāt dzīvokli, vismaz to, lai tu varētu eksistēt. Jā, tas noteikti, tam ir jābūt, jā, noteikti. Nu jā, nu... Bet nu, bez ģimenes atbalsta es neredzu to. Tu nevar būt nu, paigais cīnītājs. Jā, redzi, man arī liekas par to ģimenes atbalstu diez vai, ja, piemēram, tu gribi strādāt tikai par dzēsē. Viss, tas viss, ko tu gribi, tev ir
vienu tu 24 stundas nostrādā, tev ir trīs brīvas. Un tās trīs brīvas, tu nezinu, tur kaut ko, nu, izklēdējies, pats tur kaut ko paņemies, pa māju varbūt padarīt. Un, nu, protams, arī nevar gaidīt, ka no sērijas, nu, atbalsta mani, ja? Nu, ko, nu, man ir tur tie, tagad vispār, ja dzēsies, tur atnāks jauns cikļiem, tur kaut 600 eiro, tur būs tikai. Nu, nu tas, nu, krūti. Es reāli gribu pastīties tai sievietai acīs, kura pateiks, nu, labi, tu taču esi ugunsdzēsējs, nu, nekas tev atbalstīšu. Nu, protams, arī ir jābūt. Jā, nu, man tā bija, man tā sieva atbalstīja, tāpēc es tikai... Bet tu strādāji tikai tad... Jā. Tādā ziņā. Man, es saku, šis bija man projekts, arī vairāk tas bija, protams, attīstīt visu to vidi, radīt ugunsdzēsē tēlu, izcelt višķi ņārā, parādīt. Es tiešām centos radīt to tēlu, varbūt pat skaļāk gribējās kā Maiers Briedzis vai kurš cits. Jo mēs varam. Mums tā videja tiešām ļoti interesanti, ļoti spēcīga cilvēka. Un es nekad pats sev negribēju saku, likt, es gribēju motivēt, virzīt tālāk jaunus džekus, kuri, nu, lai ar pacelt galvu var iet un teikt, es esmu ugunsdzēsējs un nu, es daru savu labi lietu, nevis reizi, kad nu, redzu ģimenes, jo pārsvarā rati, kad viņi mājās pārguruši. Ok, tas ir tāds nu, koledžas laiks, saku, tad jau iestāju, aizgājām uz šiem tā peldēšanu, ja? Tas bija koledžas laikos, ja? Jā, koledžas laikos. Tad ļoti aktīvi iesaistījos, braukāju par bērndārziem, stāstīju, jo, godīgi sakot, nu, nevienam, es nezinu kā tu, bet ļoti daudz izvairās braukt un runāt. Ir, protams, kaut kādi, bet nu, pamatā es zinu, ka tu. Un es biju tas, kas brauc un centās arī tiem bērniem rādīt caur kaut kādām spēlēm, nevis, re, kur ugunsdzēsēs, ugunsdzēšanas aparāts vai detektors, bet iepriekš man kaut kā tā, es nodarbojies ar improvizācijas teātru un tādām lietām, kad mēģināju, lai pasniegt, lai ir interesanti. Kāpēc ugunsdzēsībā mums ir tēls, bet tas ir muris, kaķis, es nezinu, kas viņš tāds ir, un vai ugunsdzēsībā šis te muris ir, mums ir vajadzīgi tie mazie bērni vai tomēr jaunieši. Un jaunieši ne jau skatās uz spēļu kaķi, bet uz kaut kādu, jā, nu, kaut kādu vīrieti vai kaut kādu tādu. Ot, es mēģināju radīt atkal, saku, to kaķi. Pabīdīt. Pabīdīt, bet reāli. Viņš varbūt kā blakus, kas zin, jā, jā, kā mājas dzīvnieks. Viņš ir forši, ka tāds ir, bet... Es nezinu, vai tā bērndārs ir mūsu mērķa auditorija, ugunsdzēsība. Mums vajadzētu vairāk uz tiem jauniešiem, kas nu, nedzina pīpējais skolas un viņus izvilkt ārā. Tā kā jā, es diezgan aktīvi braukāju apkārt, diezgan populārs biju, jo neateicu. Kaut kā man patika stāstīt to visu. Un pabiju Baltkrievijā. Principā tas arī bija pēdējais gads, kas mums dots bija. Es nezinu, vai zini, kad agrāk brauca katru gadu. Uz Baltkrieviju? Baltkrieviju, jā. Nu, kaut kur vienmēr es tik redzu, ka kaut kur braukā, kaut kad arī bija uztaisīta, bija aizsūtīti tur arī ēpas, tur prasīja daļas komandēriem, kad taisam to mobīlo kaut kādu grupu. Un, nu, vai tu vēlies tur būt? Un sanāk, ja tu piekrīti, nu, protams, tev jebkurā brīdī, tev jābūt gatavam, un tas ir attiecams bija it kā uz jebko. Nu, tur nezinu, kaut kādi mežu ugunsgrēki arī toreiz brauc. Jā, tu par ugunsgrēkais vairāk kā mācību iestādi tur brauc, kā, nevis kā, uzstājot kā lektors, teiksim tā. Ā, tas tad kaut kas cits, jā. Tur jā, ar, viss varbūt tad nodot uzreiz, ja mēs minam šos, kas man pavilka, ir tāda kalvānu ģimene. Jā. Ja, varbūt zinu, kas man liekas ir ļoti forši, jo no viņiem neizstarotas, kad viņi grib varu kaut kādu to, nu,
viņi ir tiešām ugunsdzēsēji ar no sirds. Tas man tā piesa, viņi diezgan mums ļoti labs kontakts ir bijis. Un arī ir Leckas kundze, kas arī man toreiz piedāvāja doties uz šo te Balkrieviju, kuras uzstājos ar psiholoģisku pētījumu par ugunsdzēsējiem, kā kreativitāte. Tas, ko es, kā saku, kā produktu attīstītājs, kā kreativitāte var uzlabot šo te. Un tur tad es redzēju to, ko es vēlējos redzēt šeit Latvijā. Tur Baltkrievē. Jā. Šī te telpas, šī te poligoni. Nu, saprot par... Nu, jā. Nu, es atbraucot no ārzemes, jā, iestājos ugunsdzēsības koledžu. Maucam, laižam. Nu, tur ir pusasfalts izbiris. Nu, nekomentēsim, kas tur ir, jā, bet aizbraucos tur, es saprotu, jā, šis ir tas, kas mums ir vajadzīgs, ko mums vajadzēja. Nu, tas respekts, kā tie studenti sakopti, pasniedzējas iet viņu, kā sagrāt startēju ar skuģiem, kad kapteins nāk tā, jā, paiet malā, nu, nevar, nu, tas viss šis, nu, tas bija tas, ko es atkal iemirdzējās ar jaunu sparu, nācu apakaļ un Jā, bet tu kā arī gaitanī nevajadzēja jā, man, pie sienas piemīnīties. Jā, man aizgāja. Es pat nestaigāju pa to, es vienmēr gāju pa lēju, es domāju, man tas nav vajadzīgs. Labāk, lai nesatiek ieši pa lēju vai pāru apkārt. Nu, jā, nu, kāpēc tā, es nezinu, vajadzētu tā kā būt nopietnāk tam visam tur. It kā viņi sevi uzskata par lieliem vīriem, bet nu, realitātē. Švaki. Bet labi, tas uzstājos psiholoģisku tēmu, ko es pēc tam arī mēģināju ieviest, bet nu, noteikti atkal nevienam īsti neaizķērās par kreativitāti, kad ugunsdzēsējiem ikdienā ieviest dažādas interesantas šīs spēles, izvietot dažādas telpā gleznas bildes, kas visu laiku veicina šo te domāšanu. Ja? Mm-hmm. Pat ko es pēc tam stāstīšu arī par saviem veidiem, kā es savu komandu testēju, bet to ir tā. Jā, arī tā kā ne tikai braukāju pa Rīgas skolām bērns, bet arī bija iespēja doties ārzemēs. Brauc arī pārstāvēja Latviju Igaunijā. Bija sacensības Igaunijas poligons, kas atkal kaut ko tādu bija pirmoreiz redzēt, tur bija sagrūši tilti, es nezinu, vai tu zini, bet mēs tik dzirdējām par jā, mēs, mēs tur neesmu bijis. Jā, mēs ieguvām tur pirmo vietu ar Feldbergu kungu, kas ir atkal kalvā. Mhm. Vadībā, jo reāli es sapratu, ka mēs čeki varam, mēs latvieši varam, mēs esam īstenībā spēcīgi. Es negribu aizvainot ne lietuviešu, bet igauņus. Bet nu lietuvieši aizsēdējās bišu vakarā. Mēs neatļāvāmies, saprot? Mēs bijām mērķi mācīties un apgūt šo te glābšanas darbus. Un mēs močījām, mēs reāli, tur, man, es tur vienu brīdi pat sabļāvu uz tiem lietuviešiem. Mēs ilgām ārā bija tilts sagruvis, pirms tam arī viss kaut kas cits. Bet pēc tam jau pēdējais tāds tilts, un tev galvenais, kad izlaiž meža otrā pusē. Nevis tu vari piebraukt, bet tev ekipējums ir kādu kilometru pa mežu jāvāk. Nu, tas atkal. Nē. Un es redzu, mums sastrādājāmies lietuviešam, es saku, viņi mirst nost. Es saku, viņš vēl kasku, viņš saku, es nevaru. Es saku, kā tu vari pateikt man, ka tu nevari? Es glābjam cilvēkus. Viņš saka, nē, es nevaru, man vajag atpūsties. Man tādi vārdi nav, tu saproti? Nē. Es saku, tu tagad pa diviem, Latvijas, nu, komiksim kolēt, tu arī mauc pa diviem. Un nav varianti. Sēžat malā. Mēs nepadodamies. Mums tādas opcijas nenotiek. Un tur es sapratu, ka īstenībā mēs varam. Mēs esam ļoti spēcīgi cilvēki šeit. Un nav tā, ka nu, latviešiem jābūt ir nu, pateicīgiem, ka šeit ir tāda cilvēka, kur spēj. Un es uz doto brīdi nu, zinu, ka var paļauties uz jums, kas glābi. Tad jau nāca lēnām šis kvalifikācijas darbs.
protams, paralēli ugunsdzēsības iekšējās sacensības, sarkanā ķīvērēs, tur visu kaut ko taisīju. Un gribēju, Puksau bija, kas tāds, jā, sadarbojāmies. Tad jau nāca kvalifikācijas darbs, un tad es to koledžu laiku noslēdzu ar tādu kvalifikācijas darbu, kas bija ugunsdrošības konteiners, kas atkal bija veidots tā, lai ne tikai es vienkārši pabeigtu, atsistu, ja, bet es radīju atkal izmantoju šo te laiku un radīju produktu, ko reāli, nu, biznesa ideju, ko viņi varēja nu, pēc tam izmantot. Tas arī bija tā radīts. Aizgāja vairāk tūkstoši no manas kabats pat viņa izveidošanai. Kvalifikācijas darba? Jā. Tātad iztēlos, malots, jā, tā arī viss pārējais stāstīja. Bet saprot, man tas tā ideja bija, pieņemsim, tas jūras konteiners, sadalīts divās daļās, viena ir degšanas kamera, otra ir telpa ar sistēmu, un ne tikai viens durtiņš, bet bija iestiklots, lai var arī no ārpuses, nu viss tā kā pārdomāts, bet ugunsdrošības, tātad degšanas kamera, ugunsdrošības sistēmas un pat maziņš muzejiņš iekšā bija. Un tā ideja bija diezgan populāra un tagad arī aizvien šeit ugunsdrošības 160 stundas, visi tie ofisi, brauc kaut kāds cilvēks, kaut kādu tur pannu, vēl kaut kas. Tad es radīju reāli šo te konteineri, ko mēs uzceļam uz treilera, braukājam apkārt, iekasējam naudu un liekam iekšā koledžā. Bet kas ar ko beidzās, nokārtoja visu kārtību. Jā, man beigās pateica vēl kvalifikācijas, ka šis īsti nav šīs skolas darbs. Tas ir pārāk augsts kvalificēta, ko es radīs. Padaudz, tas viņš nav atbilstoši tam līmenim. Es nesapratu, es saku, ka jums ir biznesa ideja gatava. Ņemat, viņu liekat, braucat apkārt, nu nav naudas. Nu, būsim atklāt, nav naudas ugunsdzēsībā, un viņas nebūs, es, nu, nav jāskaiņ, jājautā, tur, nu, valstī tā jau grūti. Tur ir vienkārši divīti pārskaitīt uz savu kontu un būtu naudas. Jā, jā. Nu, ko tad darīt, es ņem? Bija vīzija. Es gribēju, lai tā koledža ir vēl labāk, jo toreiz pūta cauri un viss kaut kas tagad viņa daudz maz nosiltināta. Nu, es redzēju, ka ir reāli iespējas. Pat uztaisīja gatavu produktu, kurš atkal noteikti tagad pūst pa lielu nožēlu. Nu jā, nu vajadzēja jau pašam viņam uztaisīt un beigtās mācības. Jā, jā, redz, nu, man tas darba kā produktu attīstītājiem es radu, mēģinu ieviest, paskaidroju, man bija visas instrukcijas, un tad tālāk jums man tas, nu, tā kā es jau izdarīju maksimāli, ko varēju. Zin, kā, tur... zin, kur mēs atduramies ar šo te visu, jo pa tiem pašiem kvalifikācijas darbiem tur dada jebko par visiem tiem sākumiem. Viņi apturās jau sākumā dēļ tā, ka, piemēram, uztaisīja labu ideju, jo tā, nu, tā jau ļoti laba ideja ir priekš uca, ka man pat liekas, nezinu kā tagad, agrāk, man liekas, viņiem bija arī, viņi varēja mācīt no ārpus vienkārši cilvēks. Nu, ka ir kaut kādas firmas, ja, kuras apmācoties 60 stundas. To arī, to pašu varēja darīt arī ūceks, jā. Un nav problēmas, reku dari, reku tev ir šī tāda lieta, jā, pienāc klāt un izdarīt tā, lai tu esi, nu, vizuāli profesionālāks, protams, par to, jā, kad cits cilvēks varbūt ieskatoties firmā, jā, par N summu, un ūcekam, piemēram, ir dārgāk, bet, nu, viņi saprot, nu, tomēr tas ir ungdroši cilvēks aizsardzības koledžu, viņiem ir redz, kur šī tādas te visas lietas, tur būs foršāk, un es tomēr reāli no turienes iziešu, daudz gudrāks un daudz profesionālāks. Bet problēma jau ir tāda, ka viņi jau var uztaisīt, nav vispār nekādas problēmas, es tā domāju, arī pašam ucekam būs celt, nav nekādas problēmas. Problēma ir tāda, ka kādam ar to ir jānodarbojas, un problēma mums tur vienmēr sākas. Kad ir cilvēks, kuram jau ir kaut kāds darbs, ir alga. Un viņam tagad saka, klausies. Tagad, redz, ko te Edgars izdomā vienu štēlu, baigi labo. Bet tev vajadzēs tagad ne 8 stundas, a 16 stundas pastrādāt. Nu, strādās tu 8, bet nu, mājās tu vēl sēdēs, tur skatīsies, kā tas izstrādā, ko man ar to darīt. Un tur varbūt sākas tā atpakaļ attieksme,
Viņi saka, labāk, lai es sēžu tagad daru, kas man jāzina, ko es jau zinu, ko es iemācījies par šiem višiem gadiem. Es, nu, man ir tā zin, kā, nu, viss ir līdzeni. Jā. Un tagad sanāk, ka man kaut kur ir jāpagriežas, jā, varbūt ir cilvēki, kuri, piemēram, kā tu jau saki, nē, visi seju, es izslēdzos, paldies sieva, jā, visi, es tagad tos 3, 4, 5 citru gadus maukšu tikai, lai izdomāšu to visu to projektu, jā, izbīdīt. Bet varbūt citi, viņi to negrib. Viņi grib to līdzenu, ka viņš zina, viņš atnāk, viņš pastrādā, viņš it kā tā jau jā. Viss ir okay. Protams. Jo nekad nebūs tā, kad nebūs kaut kāds neizmācījis cilvēks, viņš neizmācījās, nu tad, nu viņš pats vainīgs, varbūt kaut ko slikti tur, nu, kaut kas nesanāca. Ar ugunsgrēkiem arī, nu nebija tā, kad mēs sēžam, ne, jau 3 gadus kaut kas deg un neviens nevar neko nodzēst, nu tā arī nebūs. Tāpēc varbūt ir tā līdzena, varbūt tā vieta, kur vienkārši neviens negrib pabīdīties un aizbraukt jau pa kaut kādu nelīdzenu ceļu, ka viņam jau vajadzēs kaut kur pastūrēt, pastrādāt. Tā varbūt ir arī tā problēma. Jā, piekrītu tam. Es tādā ziņā, ka nu, man liekas, piemēram, vismaz es arī pēdējos kaut kādus tur gadus, ja, ja es kaut ko izdomāju, es tad viņu izdaru un es arī tad viņu daru tālāk. Tā, lai nav tā, ka es tāds rekur, man ir laba štēle, es izdomāju, jūs darat. Jo es saprotu, ka neviens to nedarīs izņemot mani. Jā, un tāpēc es tādā ziņā varbūt bija iespēja sarunāt, kad viņu uztaisa, un tu tur piedalies. Un varbūt arī varēja, ja tu turpini kaut kur strādāt, kā, nu, piemēram, tur vada komandieris, tur ugunsdzēs, nu, jebkurā gadījumā. Tu vari sarunāt ar ugundrošību civilās aizsardzības koledžu, ka tu esi kā kaut kāds vieslektors, vēl kaut kā, tev tur piemaksas pie algas. Nu, tādā ziņā, ka tu to pats visu izveido. Jā, tev varbūt nosponsorē valsts, vukts vai ūcaks. Viņi tev reku uzceļ, visi tev ir konkrēti datumi laika. Tu atbrauc, tu pats viņu zini, tu pats degi ar to un tā esi. Tādā ziņā varbūt jā, nebūs. Jā, tas es jau nodevu jaunajiem. Nu, lai jaunie izmanto arī, ir tāds, nu, stundas bija ugunsdrošība, un tur bija reāli praktiski, nevis to klasē rāda inu kā sprinklers, ja, bet tu varēji iziet tie konteineri reāli apskatīties, kāds sprinklers nu, jā, strādā. Tas jau arī bija, pa kam tas, nu, redzi. Nu jā, tā... Es reāli arī nodevu, saku, reku, jūs varat izmantīt apmācības, ja? Bet nav aizliegts, ja kāds vēlas piepelnīties, lūdzu, jā, objekts lūdzu. Ņemat valka treileru un meklējiet. Bet lai tā naudiņa bišķiņa aiziet sakopšanai. Nu, bet nu, tas ar tā arī palik, bet lai smieklīgākais, kas laikam arī pierādīja kaut kādu to, kāpēc tagad ir trīs cilvēki, man tas viss ir šokējoši. Jo man kaut kad zvanīja viens jaunietis, vai es esmu tas, kas viņi izveidoja, es teicu, jā. Un kā viņi ieslēgt? Saku, pie durvīm ir instrukcija, burts, tā tev jāiespraušu kontaktā, vats ir. Ā, jā. Pagad tu viņu pat uztaisīji? Fiziski? Nu jā, viņš stāv projām. Šis stāv. Es biju domājis, tas ir kā nu, projekts. Nē. Sēdēju dienām, naktīm savus tur skārbus. Tur iekšā, jā, viņš smuki, tur tas kalniņš, kas ir tāds, ja tu zini, tiešā aiz riteņa. Jā. Tur bija terase, varbūt kāds jau viņu savācis ir mājās, jo viņš bija tiešām ar terasi un skades, tur bija, jā, viņš reāls produkts. Jā. Ā, pat tā. Nē, viss ir jau gatavs produkts. Skaidrs. Ej, tu nost. Tu atliek iespraust vienu vadu. Jā, tev pie sienas man bija visas sistēmas, sprinklers apirkti, viss vadi, viss tur stāv, ugunsdzēšamie aparāti. Viss, es biju visu ieguldījis. Es nemāku tā nu, pārkrost. Kāpēc tu viņu atstāji tur? Tas mans devums. Man neko no tā nevajag. Nē, nu, es sapratu tādā ziņā, ka nu, es tiešām es uzprasīšu, vai kāds no jaunajiem nu, kaut ko viņiem tur rāda. Nu, labi, tas sprinkleri, tas jau gan jau būs klātienē, neklātienē, nu, ko rādīs to visu. Man ļoti interesanti, tas reāli uzprasīšu. Es aizbraukšu, es pastīšos, jo tas ir, nerunājot, cik ir ieguldīts tur darbs finansuāli pārējais, tas tiešām ir ļoti labi, jo es vienmēr man patīk, kad tā plikā teorija, ko tu lasīt, es varu mājās viņu lasīt. Jā. Un man viņu arī, nu... Nē, es pat tur, man, es viņus pat sapirku dažādus grillus,
nu, kā degšanas traukus, un tad gan dedzināja benzīnu, gumijas un visu kaut ko. Un, pēc tam pārmet es arī nopirku siltumu starojumu to kameru, lai var mērīt temperatūru, pie kura... Nu, tur bija, es saku, es strādāju profesionāli. Tas nav joks tajā visā. Un visi, tas, ko es visu laiku vaju ņirgāšanās. Pēc kam tas ir vajadzīgs vēl kaut kas. Nu, es redzēju, es gribēju, saku, reālu produktu ņemat un veidojot to koledžu, tāpat kā Baltkrievijā, Igaunijā, viss. Nevis atkal, mums valsts nedod, man nav tas vai šis. Reku jums iedod cilvēku, saku, man neko nevajadzēja. Bet nu labi, tas tā. Bet nu jā, man pazinīja, saku, tas jaunais kaut kāds džeks, arī iestājies, kā viņi iedarbināt. Saku, iespraud vadu, tur ir instrukcija. Ā, jā, šos atkal zinu, kaut ko nevar atrast. Es saku, labi, tu esi aizgāju, pirms tu man prasīji. Nu jā, tu pazvani, aizgāju līdz vada komandieri vai kādam koledžā pajautāja, lai atnāk, varbūt tev parāda vai pastāst, nu ja tu nesaproti no tehnikas neko. Ā, nē, es, nē, man vienkāršāk ir uzmest čatā, es nesaprotu, ko man darīt. Nu tās, saprot, man pēc tam piedod, nav, nu, man nav vēlme tev. Nu jau tu pats neesi pabīdījies un kaut nē, ko. Nē, tu aizies sākumā pie pārsniedzējuma, pie vada komandiera, nāc risiņu schēmo domā, nav, tad vērsēs pie manis. Jā, vai arī ja nestrādā pats arī salabo. Jā, jā, nu tur, saprot, viņš uzrakst, nestrādā. Saprot. Un tā arī tas viss apstājas atkal. Nestrādā. Un tā, kad, nu jā. Tā ir vienkāršāk atbildē. Tas, nu, jā, es būtu tikai priecīgs. Tas reāli... Es noteikti to ja godalā, kā... es noteikti aizbraukšu, paskatīšos, jo man vienkārši ir ļoti labs draugs, kurš nodarbojas ar šo te visu, nu, ar celšanu, būvēšanu. Jā. Protams, tas nav varbūt uz Latviju domāts, jā, nu, ārzemēs. Bet, nu... Nu, tas ir kosmos, cik tas izmaksā un ieguldītais darbs un ko ar viņu var panākt, tas ir labs, jo es pat ar prieku būtu sarunājis, lai viņu atved, tad labāk man kaut kur daļā noliek, jā. Vismaz ar savējiem, jo tās jā. Pašas arī tās nostrādes ar sistēmām, es arī biju pats taisījis tos, nu, kā vienkārši ugunsdzēsības pulce, jā, tur detektors vēl kaut kas. Jā, nu, arī tādu maziņu, jo zin, kā kaut kur mētājas tie nevajadzīgi detektori, kaut kāds vecās pulcs no objektiem, protams, saliec, tur nav nekas traks, jā, bet cilvēki, nu, vismaz, viņš saprot vismaz, kā tas strādā. Nevajag tur, protams, saprit visus dūmu detektors, kāda eksistē, nē, viņam galvenais saprast, kā ašķir to dūmu detektoru, kas tur nostrādājas, kur tas signāls aiziet, ko viņš var padarīt, un notikumā... Ja pat arī viņam tas nav vajadzīgs vienalga, viņš jutīsies profesionālāks cilvēks nekā bez tā. Tā kā es noteikti. Saka, tur, viņš arī es tik labi apšuvā to skārdu un vispārējo izbūvē. Saka, tur bija gan eksplozijas, ka ļoti interesanti viņi var tikai tavu atkal nākamā izstēle nākamajiem cilvēkiem. Es būtu tikai priecīgs, ja tu viņu vēlreiz uzsāk. Es noteikti aizbraukšu paspīšos. Tā kā tas ir tā. Ok, tas arī principā kaut kāds lielos griezumos bija mans kolēģis laiks. Es tev, nu, ko es tev mēģinu pateikt. Bet tas ir, domājies, tas vienkārši tagad, jo mēs tā, nu, attālināti pazīstamies. Vienkārši zini, ka tu tāds esi, ja, un tagad mēs tikai jau iepazināmies jau vizuāli, un tu tagad vēl pastāstīji, kāpēc es arī aicinu. Šeit man interesē, jo es sen jau sapratu, kad... runā visi apkārt da jebko, un protams, man ir vēlme parunāt ar cilvēku, un tad jau arī saprast, ja, un tad es varu pats runāt par šo cilvēku, kā ir, kā nav. Tu tagad visu šo te pastāsti, tie ir tie 3 gadi koledžā, ja, bet paralēli, un beigas ir tā, ka tu esi, nu, pirmais tev tur labas atzīmes, ja, tu visu ļoti apgavi, tev vēl bija arī paralēli, tas viss ir jāmācās. Jo, piemēram, es tur, nezinu, no 8. vai 9. gada iestājos ugunsdzēsējs, kamēr tur bija ugunsdzēsējs, mani tur vēl pamāca. Pēc tam tur augstāk paiziet, pēc tam vēl, pēc tam es tagad tur nesen tur pabeidzu neklātienē. Ja, nu, tas viss tā pamazām, un tu no visiem jau tādī neklātienē, nu, man bija komforti, jo es, nu, kaut kur ugunsgrēkos vēl, varbūt kaut ko nezinu no teorijas. Tu jau zini pareizu atbildi tīri no kaut kāda tur notikuma, kaut kāda, ja, tur 5 gadu atpakaļ. Un tāpēc man arī vienmēr, skatoties uz tiem, kas ir klātienē,
Es saprotu, cik viņiem varētu būt grūti. Tas nav nopietni. Es teikšu, tas nav nopietni. Tas tā šī, tā, kā viņi ir izveidot, tas nav. Nu, jo tu pēc tam 3 gadiem izēt, tev, nu, tev jāsaprot visu. Ko, nu, es jau tā, cik 25 vai cik atnācu pamaz. Pamaz, lai vispār kaut kādu komandieru. Nu, tur bez ugunsdzēsības sākumā, bez tieši tā te sēdēt aizmugurē otrajam hodam, kā arī tam bija jābūt. Un, nē. Un, tas nav nopietni šādi cilvēki. Nu, un tur beigās man arī, kā saka, varbūt varbūt tu var pastāstīt, es gribēju arī sākt šo te sarunu. Ne tikai ar dāvanām, bet arī jo mēs runājam jau ilgi iepriekšā, ne jau no griez, kā sākuma. Kas tev likā, man uzrakstīja, kāpēc es likos tik interesants? Sāksim ar to, kad es uzzināju, kad tu uzrakstīji papīru uz atlūgumu. Un pirms tam es biju dzirdējis, kad nu, tev mēģina izpiest, teiksim tā, atklāt. Ja? Jā. Tu kādam esi pagājis garām, ja, tam celiņam. Un, protams, manī tas ieinteresēja. Un, protams, runāja daudz ko, ko es pa tevi vienkārši zināju, redzēju, ko tu stāsti. Ja, tur kaut kādi tur TikTok, ja, tur, nezinu, atbrauc, uzreiz telefonu izvalk, tur filmē. Ja. Protams, priekš manis. Jo man ir tā, ja, kad mēs braucam, mēs varam daļā tur vēl kaut kur jokoties, darīt, ko mēs gribam. Bet, kad mēs braucam uz notikumu, viss, mums ir jābūt izslēgtiem no tās ārpasaules, viss, mums ir viens uzdevums visiem, jebkuram, kurš tagad strādā, tur, nezinu, sēž, tur zvanu centrs, jā, vai tur vēl kāds brauks pie mums palīdzēt. Mums visiem ir viens darbs, vienkārši palīdzēt, izglābt cilvēkus, nodzēst, viss, mums vairs neko, neviens neko neprasa. Mums neviens neuzdos nekādus jautājumus, jā, vai kā tev tur gāja koledžā, nē, viss, viņš prasīs tā, lai tu vienkārši, tu esi tajā momentā profesionāls, viss, tas vienīgais. Un tāpēc priekš manis, protams, kad es to nu, sadzirdēju, domāju, nu, tas ir traki. Un man vēl sakrīt, ka nu, viņš no klātienes, jā, viņš tikko tur izgājas, domāju, nu, ok, varbūt viņš nu, nesaprot, cik tas ir nopietni vēl, nu, tas viss, jā. Ok, labi, tagad tur 21. Gadsimts, protams, visi tur telefonijā, internetī, tur savi soctīkli, dažs un dažādi. Un tāpēc no tā visa, un kad es sapratu, ka tu uzrakstīji to papīru, nu, tad es sapratu, jā, kad sanāk, kad izspieda tomēr, nu, kad izdarīja tā, lai tu to izdari pats, tu aizēji prom. Bīstam jau saka ļoti priekš mans. Nu, redz, jā. Redz, to mēs varbūt vēlāk konkrētāk parunāsim, jā, bet, nu, jā, protams, man uzreiz bija interesanti uzdot tev tos jautājumus, saprast, cik tas viss ir, nu, bija nopietni, jā, un... Bija labs, vai es dzirdēju atkal daudz heiteri? Runas? Jā. Es dzirdēju tikai sliktas. tikai sliktas, jā, varbūt es... Bet tas jau bija, man liekas, pēc tam, kad tu aizgāji, jo... Es vispār no sastās daļas esmu. Es kaut ko padzinu. Jā, un labāk. Trešā maiņa, ceturtā, jā, un noteikti trešā un ceturtā maiņa. Man iedeva vienkārši, nu, man liekas, 80%, kas esmu tagad, iedeva viņi, jā. Tā kā, nu, un ar tiem, jā, man bija saruna, un tad es sapratu, kad viņi jau sāk runāt, kad, nu, kāpēc tā, kas tur, un es domāju, nu, pagad, nu, jūs taču saprotu, kad, nu, tā nedrīkst, taču, nu, kaut viņš nebūtu ļoti labs cilvēks, bet nu, tā nedrīkst strādāt. Tad es sapratu, ka kaut kas nesiet ar tām runām un ar no tiem cilvēkiem. Jā, un tad es sapratu, ka nu, viņi nevarētu teikt, ka nu nē, nu, kāpēc tā viņi izdarīja pret viņu. Jā, un zinot, ka nezinu, tu tur brauc un mašīnā tur jā, telefonu tur bildē vai nezinu, filmē. Jā. Nu, jā, tur no kaut kādiem, tur, ko es redzēju tos video, kaut kāds tur ko sūtīt, ko es TikTokus vēl. Tas gan populāri. Nu jā, nu pret kaut kādiem, protams, arī man bija jautājumi, ja tas ir kā arī, ko, kas man nesagāja, kā tu saki, par to vuku tēlu, ja. Nu, ko es tur spilgti atceros, tas bija ugunsdzēsēja diena, un cik atceros, tu pateici visiem, nu, jūs atnākat zolīt muki tur baltos kreklos, vai tu viens atnāc? Es novadīju numuru 5 uzvalkā. Nu jā, bet nu pirms kur tam es redzēju kaut ko tādu.
Nē, es domāju, nu, nu redzi, jā, nu, es atceros, ka jūs, vai nu tu, vai nu jūs visi bijāt Baltos kreklos, nu, atnācāt, un jūs aizbraucāt uz to mežu, jā, uz to numaru 5 veiktu, vai kas tur bija? Man, VFA, nē, VFA, degā, saldējumi, rūpnīcas, jumts. Ā, nu, labi, ko es redzēju, tas bija, kad, nu, jūs jau tur gan jau tur nodzēsāt, visi jau noģerbi to augšu, tad jā, Baltais kreklos, jā, par sveicēm. Jā, un uzvilki virsū to, kas tā naņa, nu. Jā, es reāli uzvokā. Nu, es redzēju. Tur bija viss Rīgas reģion, viss sabraukuši. Viņi redz man, es kaut kā tu biju atbildīgs par kaut iecirkni. Pēc tam, un es kas tev tur ir? Es saku, un dzēsēju diena. Kas ir zolīdi jābūt? Pilnīgi slāps, pilnīgi netīrs, bet man apakšā ir. Jā, kāpēc es biju sagatavojies? Man bija ļoti daudz, tu saki, negācijas. Man tiešām fascinē tas. Es pats esmu, man liekas, ka laipns un mīrš cilvēks, bet, nu, kaut kā tas viss tā negācija, jo tieši pretēji mana auditorija internetā un visi apkārt tieši atbalstīja. Un par ko tu runā, kāpēc es biju saģēbies, man bija cilvēki jau gaisa stāvēja rindā, lai apskatītos nāktu tieši pie manis. Hmm. Bet, nu, līdz tam mēs tiksim. Bet tā arī... Šis nebā ļoti labs, laba tēma, labs jautājums par to tiem visiem soc tīkliem. Saprotu, sanāk, vienā punktā satiekās pilnībā trīs dažādi cilvēki. Viens tas ir, piemēram, tu, kas sniedz šo informāciju, nezinu, kaut ko nofilmē, kaut ko parādi vēl. Un ir otra puse, par ko tu rādi. Un viņi tāds skatās, nu, pagam, man tas, nu, piemēram, es negribu, vai pārsvarā varbūt saka, kad a, kāpēc tu pats izlēmi? Nu, piemēram, es esmu tas, kurš lēm, jā, un tu tagad te... skraidi kaut ko pats tur ņemies darījies. Un... Mēs tiksim līdz tam, es izstāstu. Okay, es tev labi. Visu izskaidrošu. Es tev varbūt skatītājiem būs noteikti apskaidrība, ka viss tāpat nenotiekās. Atkal, es gribu uzsvērt, viss ir apzināti, mērķtiecīgi tiek darīts. Tas nav tāpat tās, es sagribu, viegribu, kā es saku. Nē, es izstrādāju produktu. Tas ir jā, es tādā ziņā, kad... Mēs satiekam, tas ir pilnībā tas pats, ka, nezinu, tagad vectēvam uzdāvināt tur iPhone, iPad, ja? Un pateikt, nu, viss, davai ņem, mēs tagad Skype ar tevi runāsimies vai FaceTime, ja? Viss, viņš pat līdz vārdam FaceTime nav aizgājis, viņam jau iPads, jā, viss, jā. Jā, kas tad? Un, jā, un, sabrat, jā. Un tu viņam rādi, skaties, reku, tur internets vēl, tur video vēl kaut kas, un priekš viņa tas ir kaut kas jauns, nu, un es arī īstenībā uz šo, jo... Arī ar tiem pašiem dokumentiem, jā, jo es arī tur jau sen biju taisījis kaut kāds tur man kamera, jā, bija, es tur filmēju visus notikumus, es tur taisīju kaut kāds video, jā, es pēc tam sarunājām, es sūtīju visu video ucakam, jo es teicu, nu tas ir forši, kāpēc man tā nav, kad nevis tev teoriju, tev parāda rekur video, jā. Šitā nedara, jā. Un man arī prasīja, saka, es varu rādīt, kā tu neprezdari, saku, tak tieši to arī rādi, un man to arī saki. Ļebģēmā, kam tu sūtīji? Arī Ļebģils bija arī viens no tiem, jā. Jā, tā kā viņi tur rādītos, es nezinu, kā tagad tur rāda, nerāda, bet, protams, tas ir labāk. Un, kad es to filmēju, protams, es saprotu, ka nu, man ir jārēķinās arī ar tiem cilvēkiem. Nu, noteikti. Nu, kurī, piemēram, atbild par šo te visu, jā, pasākumu. Un arī tanīs dokumentos, nu it kā varu es filmēt, it kā arī varu visu likt ārā, it kā nē, tur ir tāds, zin kā, tāds jocīgs punkts. Un to punktu varēs, par viņu varēs atbildēt tikai tas, kas sēž traukšā. Viņš varēs pateikt, viņš ir saprast to tā. Es esmu bijis traukšā. Vai tā. Un tāpēc priekš manis es sev izdarītāju saku, es filmēšu, jebkurā gadījumā, jebat arī man neatļaus. Es filmēšu, jo, nu... Kaut priekš sevis, vienkārši, lai es pēc 40 gadiem nezinu. Tā ir drošība pirmkārt. Nu, ok, labi, drošība tas varbūt ir kaut kāds nākošais punkts, jā, tur kaut kā policija, kā pašvaldības policija, tur tie visi, jā. Tas vēl ok, bet nu... Jā, nu viņi var, nu mēs nevaram. Jā, nu... Viņiem ir basēns, mums nav, un tas tu daudz ko droši vien. Jā, un arī, protams, jā, arī tas pats, tā kamera man daudz kur palīdzēs. Nu, nezinu, tur bijām notikumā, man arī bija tā, ka pēc diviem gadiem man ir jāiet tiesā, tur kaut kas tur viņam dega, jā, un man tur jā. Kaut kas jāpierāda, jāpasaka, viņš man prasa, vai tas caurumiņš tur bija vai nē, tenis stiklā. Nu, kāds caurumiņš, kāds stiklas, nu, tu man nākošajā maiņā uzprast par to notikumu, es jau neko neatcerēšos, nu, jo, nu, jā. Situācijas šī daudz.
Un tāpēc es savu izdarīju tā, ka es filmēju, bet nu, ja es kaut ko gribu jau atvērtāk vai lielāk, tad es to saskaņoju, uzrakstu, lai man nav jautājumu. Es uzreiz pasaku, kam tas ir vajadzīgs, prieš kā. Tāpat arī bija tur ar to manu pirmo video, kas no kameras arī tur piedalījās, arī tur citi cilvēki, kuri iedeva man iesniedz tos video. Un ar to arī īstenībā bija problēma, jo es viņu uztaisīju, saskaņošana bija tad arī tāda, nu, mutiska, ok, jā, paldies, nu, it kā viss ok, jo es tur visu aiztaisīju cietu, neasins, ne cilvēki, nu, visi kārtībā. Un arī, protams, kaut kādai populizācijai, lai cilvēks pastāsts saprot, ka arī kā bukts radā, kā viņam tur viss forši notiek, jā, un ka nav kā filmās, ka tev tur visi tumšie tomēr. Un man liekas, pēc kaut kāda īsa laiciņa, neteikšu kas, bet nu, izlika vēl video, bet tur bija tā, es tā domāju, ka tur bija tā, ka redz, kur ir video, nu, nofilmēts, man arī ir kaut kādi tur no kameras video, es arī sataisīšu visu filmiņu. Uztaisīja, izlika, neko nesaskaņojot un visu un ar to bija beigta bāle, tā arī ir baigā problēma, kad vienreiz vai kaut ko izdarīt nepareizi, viss uzreiz, šis pasākums uzreiz ir slēgts. Un jā, tāpēc, nu tagad priekš manis es tāds, ok, saskaņosim, ja vajag, saskaņosim, parādīsim, nav. Jā, es gribēju atstāt šo saldījā tēmā. Es, varam atstāt, nav problēma. Atstāsim saldījā tēmā, bet tu jautāji, kā, nu paralēli tiem visiem darbiem, ko es tam minēju, ko es centos. Jā, vajadzēja vēl mācīties. Jā. Bet es, kā es sākumā teicu, tev dzīve visu laiku piespēlē, vai tu tiešām gribi. Jo es biju tas atkal indivīds, atkal, teiksim, nu, kā viņi uzskatīja izlecējis, kaut kāds atkal entuziasts. Un līdz ko es iegāju kabinetā, ozols. Nu, tad cik tad tu mums gudrs esi? Saproti, man bija trīskāršs spiediens pret mani. Bet vai es padevos, vai tas man tikai motivēja? Sēdēju vairāk, mācījos. Es samācījos, no viņiem nebija ko. Tāpēc arī viss tas bija. Bet es tev saku tas, ka paralēli jau tam bija, tu esi darbojies, tad pastīsimies, cik tu vēl var. Viņi spied ārā, nevis ar laipnību. Klausies, tu mums tāds darbīgs varbūt, mierīgi atpūties vai dadarbojies. Nē. Viņi vēl, davai, mēģinām, kad tu salūzīsi, un viņi nekad nesalauza. Jo, nu, man tāda tieksme kā padoties, nu, es tā nemēdzu. Pabeidzu, grūti gāja. Protams, divīti izmest. Jā, nē, tas, es saku, man nekas nav žēl, lai šīs te dienas un šīs te... Kaut kāds tas ir svēts darbs, tas jābūt ir kaut kādā, nu es kā saku, tev rindā palēž. Nu, ar tev vienkārši vēl ušpļauj, nogriež ceļu, nu neskaidrams, no arī izsaukumos, cik daudz cilvēku visādi gadījumi bijuši. Bet labi, es pabeidzu, tātad ir amats sadala. Jā, tad mēs rādām nokļausim līdz tiem. Un tu pirmais bija, kas izvēlējies? Nu, bija vajadzēja tā. Jā, nu, gājām iekšā viss. Un tajā brīdī man tieši dzimā meita. Es esmu visu savu mūžu dzīvojis Rīgā. Nu, man viss tā infrastruktūra, viss ir izveidots Rīgā. Un viņi zināja, ka nu, ko es darbojos, nu, viss, nu, es neesmu ne pēdējais, es eju pirmajās kārtās. Un man pieši ir izvēlējos Liepāju. Es saku, sēžu visi priekšnieki. Priekšnieši sēžu, saka, ļoti atvainojas, man dzimst bērns, es visu mūžu dzīvojis Rīgā, kāda iespēja? O, ko tu te gribēji? Ko tu te gaidīji? Es vienkārši ar mutu vaļā biju. Eji, reku, inspekcijā, strādāja, tu gribi Rīgā. Saproti, man 3 mēneši, man bērns dzimst. Man ir jābrauc uz Liepāju, jāžura, jāmeklē vietu, man ir jāmainā. Kādas tev var būt emocijas? Ko tu tā gribēji? Kas tu kaut kādu dāvināšanu būs? Man tas nu, tāds sāpīgs moments, godīgi sakot. Protams, es aizbraucām, darījām, nu, nav varianti. Cīnījām. Atbrauc uz Liepāju.
Jā, pārbaudus uz Liepāju, es radēju otrajā daļā, kas ir nu, arī fantastiska pieredze bija. Bet jā, bet tas, kad visiem bija nospļauties, to, kas tu esi, kā tu esi, neviens neiespringa. Nu, jā, tā ir attieksme. Es varbūt arī esmu par, lai no klātienes izvietu uzreiz nestrādā Rīgā. Jo, nu, vismaz... Es saprotu to principu tā. Jā, tā, lai, nu, tomēr ir vairāk nopietnāk. Bet rekur situācija. Un mēs runājam par kaut kādu individu, kurš tiešām bija jau pierādījis sevi. Es saku, es biju gan, es nekādā veidā negribu teikt, tad es esmu kaut kāds augstas klases, biju tur nu, spečuks visā, ja, es nekad to neesmu. Es esmu vienkārši cilvēks, kas labprāt mācās un darboja ar savu labāko to. Bet kaut ko palīdzēt. Jā, ļoti atvainojamies. Varbūt būs brīdis pastrādā. Bet tas, ko viņi sagaidīja, ko tu domā, sagaidīja, kas tev kaut ko dos? Saprot, tā attieksme. Nē, attieksme bija. Ok, aizbraucu uz Liepāju, strādāju un sanāca tā, kad es sāku strādāt mājiņā tieši džekiem, kuri bija izdabūjuši to 5 gadi, kur arī bija nosodīti. Nu, tur var dziļi iet, kāpēc vispār ir kaut kāda nosodoša vietas, olēni, sigulti, kas tāds ir? Kas tie tādi ir? Kāpēc ucakājiet tie cilvēki, kas viņi ir? Tu pats ļoti labi zini. Nu, es nezinu, cilvēkiem vajag zināt, nevajag zināt, kas tāds ir vispār? Nu, tur, soda bataljoni, kas tas tur, ir normāli? Tur maz, teiksim tā, maz cilvēki, kuri gribētu gan jau tur strādāt. Nu jā. Nē. Bet tas ir tā kā, nu, atkal kaut kāda veida... Varas, kuri uzskata, ka viņi koriģē visu. Nu, tas nav tā. Man tas labi. Aizbraucām uz Liepāju, strādājām. Foršs kolektīvs ļoti mājīgi. Vasara bija tieši. Piedzimā meita visu kārtībā. Radās iespēja diezgan ātri. Es jau arī gāju un teicu, ka es šeit ilgi nepalikšu. Es tiku liku 9. Kas arī bija nu, fantastiski iespēja kā papildus braukt, nu, ja nebija savs rajons. Mm-hmm. Fantastiski. Tur iesākās man šis te, bija diezgan tuvu zonu centram. Nesu tortas, nesu arbūzus, lai tikai izbraukt. Lai tikai. Es bildēju sevi mašīnā, nobildēju man mašīnā, es aizsūtu zonu centram. 90. Gatavs izbraukt, godat. Saprot, iesāku tādu teikumu, to noteikti to jā, 5. Daļā, jā. 501. Ir daļā. Jā. Un tad es ievies tādu, par ko pēc tam es arī dabūju, nu, 501. Daļā un gatavs izbraukt. Es vienmēr pabeidzu, ka dodat vēl. Nu, man, es biju gatavs arī, saku, trūkst cilvēku, es varu iziet nākamajā maiņā. Es varu, nu, pēc likuma nevarēju, bet saku, dodat man, es esmu gatavs maukt, strādāt, dzēst, lūdzu. Nē, nu, saprotu. Tās ir pārstrādes, jā. Pārstrādes nemaksā. Jā, bet nav jau cilvēki. Bet re, kur ir cilvēki, kas grib īstenībā strādāt? Jā, bet, nu, tu esi... Pačekoši par Rīgu, cik ir tādi cilvēki, kuri... Jo man vienkārši nezinu, kā tev maiņā, kad, ja tu tur zoni centram raksti, kad mēs gribam tur izbraukt. nu, kad tik tu nebija tur vienīgais, varbūt. Nu, lai nav tā, ka tu tur vienīgais es gribi. Es biju vienīgais. Nu, redz. Obligāti. Nu, redz, jā. Bet tā kā viens jau visi zināja. Es starp citu arī atgriežoties nedaudz par Ucaku, visi starpīdīgi gāja pīpēt un nezinu, ko novus spēlēt atkal. Ok, tas ir jūsu darīšana, bet es kā to redzēju, es izmantoju, es gāju pie, piemēram, Ļebiģeva starpīžos un sēdēju pie viņa kabinetā un pārspriedu dažādas taktikas. Viņš man daudz ko iemācīja. Tieši, saku, neviens to nedarīja. Bet es gribu atkal mērķis, mēs ejam un man tas laiks ne jau atsēdēt, čomoties, bet bija tieši papildināt ugunsdzēsību. Arī pēc tam es arī braucu, es pastrādāju otrajā daļā, arī otrā daļa ir es jaunajā mājā, bet es arī gāju pie štāba, gatavojos šiem patstāvīgiem, viņi man mācīja, kur beigās arī izrādījās, pēc tam man sāka kāst iekšā. Bet viņi visi ļoti labi zināja, kāds es personu ar kādu deksmi vēlos. Es nezinu, vai viņi redz konkurentu, vai ko viņi, bet it kā
es viņiem runāju, viņi man sniedza šo informāciju, nu, palīdzēja attīstīties, bet kaut kāds tas klikšķi iestājās, ka sāka pret mani to visu ievest. Devītā daļa, braucām, strādājām, un tad jau aizgāja sastā. Sastā, kāpēc sastā? Un, sapsit, arī atkal atgriežoties par koledžu laikiem, visi zināja, cik entuziastisks, un man visu laiku saskāros to, ka katrs man teica to, ka es nekad netikšu Rīgā. Tu tev ar tavu entuziasmu aizvedīsi uz zilupi man. Kad nopietni? Tu netiks Rīgā, tu neesi nevienam vajadzīgs. Un es atkal pierādīju, īsā laikā es nokļuvu 9. Pēc tam 6. Sastajā, kā iedomājies, sastajā tas nav tik vienkārši tikt. Jā, tas ir, un sastāja stipri, jā. Pēc tam arī ejot prom, teica pa nožāli, kad nu, viņi, daļas komandieris teica, viņš pēc tam jau aizgāja tālāk. Viņi teica, ka viņiem bija vienīgā cerība uz manis, kas sakārtošu. Un, nu, es aizgāju, un tā kā viņas tā kā pievīlu, es nezinu. Bet, nu, savu iemeslu bija, kāpēc es aizgāju. Jā, bet viņi redzēja, ka es varētu mēģināt sakārtot, jo, nu, tas, kas darās, arī daļās šis te depresija, šis viss, kas tur ir, nu, diezgan bēdīgi. Bēdīgi, un viņi lika cerības, kad es to izdarīšu. Varbūt jā, interesants fakts, kāpēc man tajā Sahāras bedrē atnāca man personas kodā. Otrā puse ir 112. Jā. Nu redz. Tā kā es nezinu, kas kā sakritība, bet nu, es neesmu redzējis nevienam ģenerālam. Žēl, ka pārdot nevar, ja? Jā. Tagad tev visi traki, jums tev 112. Ir varētu mali personas kodu notrikot. Bet reāli, reāli 112 bez nekādu. Tā kā tas arī tās, kas ir, varbūt kaut kāda zīme, zin kā, bija mēģināta. Sastā daļa, braucu daudz, varbūt nedaudz, es pastāstīšu pirms ķeros saldiem ēdienu, tiem tiktakiem, par saviem atkal, tas, ko es tas esmu, kas bija Balkrievijā, par šiem kreativitāti, kā ugunzēsējiem padarīt šo te drūmo vidi ar dažādām spēlēm. Atkal, man nebija neviena cita darba. Es nomad strādāju, es braucu atpūsties. Sastajā, tā ir viena diena, tur jāatguļ. Nu, ļoti prestižas. Vienkārši, es saku, tā ir specienība un tas, kas tur strādā, ir nu, zelts. Jā, tad man tā taktika bija nevis bļaut, kaut ko mācīt, vēl kaut kas, bet atkal ieviest kreativitas šis te. Un viena no tām veidām, varbūt es tev aizķirsies, neaizķirsies. Vienkārši arī nevajag uzskatīt, ka tas ir tikai tas. Daudz kas, bet vienkārši mazas neaizķirt, kur varbūt katrs var ieviest, varbūt kāds komandieris skatās. Bija tieši šādas lietas. Un es tev atvedu arī vienu dāvaniņu vēl. No, super. Varēs pats pamēģināt. Ā, šī tāds man ir, jā. Tā tad... To lai atstāvēt. Jā? Tomēr, jā, kamēr darīt nav ko, tur šitie... Jā, nu, mūt džekiem. Redz, tur ir tās kaut kādas deviņas bija, nu, kaut kas līdzīgs. Jā, jā, nu, redz, man viss, ka te ir pilns, skatītājiem parādīšu, nu, tad viens no tiem veidiem, kā es centos ne tikai fiziski nostrādināt un pārbaudīt, lai ir vienmēr gatavs un ugunzēsē, bet kā šis te prāts spēles. Arī noņemam telefonu nost, uzreiz tādu sacensību, kurš tur pusdienu vēl trīs mājiņas, viņš mēģina un kustina tās smadzenes. Un es redzu, ka viņš darbojas atkal kaut kas, atkal šis ir tikai viens no tiem mazajiem veidiem, ko es mēģināju tā kā palīdzēt saviem ugunzēsējiem attīstīties. Ko vēl? To man aizmācīja viens cits komandieris, bet varam mēs mēģināt, ir kā piemēram arī čili pipari, arī atkal. Savācamies, atkal testējam, kurš ko stiprāk var, ja? Atkal smiekli, kaut kādas apmaiņas, un, nu, saprot, tas tās... Nu, tomēr nav, jā, telefonā tas... Jā, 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 un šie ir tikai, kā saku, mazs veids, kā es mēģināju to savu komandu, varbūt, ko daudz neredzēja, ko tikai manas komandas redzēja, kā es mēģināju, mēs varam mēģināt. Varam pamēģināt, tagad.
Es nezinu. Šitās tās trakās, ja? Es nezinu, cik viņš spēcīgs, tāpēc tu esi gatavs, mēs varam pamēģināt. Mēs beigām atstāsim, lai mums nebeidz šis pasākums. Jā, es vienkārši, ko es mēģinu varbūt kādam komandierim pastāstīt, ka nevajag tikai pārmest, kāds viņš ir tur noguris, atnācis vai sēž tur vai tur. Ir dažādi šie te kreatīvie veidi, kā mēs ugunsdzēsējiem varam veicināt to deksmi atkal nakt. Viņš jau zina, Ozols atkal būs kaut ko izdomāt. Kas tad atkal? Man bija gan visādi āķīgie jautājumi, visādi tāds, lai viņš domātu, visu laiku domātu un attīstītos un no sistu no visādām pusēm. Nu, un, protams, Firefit, kas, nu, katrs zināja, kurš bija vienmēr manā komandā, viņam bija jābūt spēcīgam, ļoti spēcīgam, jo, saku, es vēlējos, es redzēju to, kad, nu, jābūt elitei, jābūt ir, mēs, man tā taktika ir, varbūt, es zināju, citiem patika, nepatika, bet mēs braucām un nesām ārā visu pēc kārtas, nu, mums neinteresēja tur, ir vai nav, mēs maucam, visi daram, pēc tam tur tā aplaistīšana, man tas liekas, nu tas ir, varēja koledžu piesaistīt vēl kaut kas, bet es tieši redzēju, kad ir jābūt kaut kādai tai grupējumam, ko es pēc tam arī nu, es gribēju, lai sastā arī ir, kas viņa ir reāli, protams, arī piektā, astotā, nu, džeki vienkārši, kad ir kur tiekties, tie, kas tiektu reģionos tālāk, ja, viņš zina, ka at Rīgā ir 4. Maiņa sastajā, un tur ir elite, tur ir tādi monstri, ja, un es gribēju, lai ir jaunajiem, kur tiekties, saproti, nav visi vienādi, tur tā vai šitā, ir kaut kāda atšķirība, ir, nu, virzīties, vai tu tiec vai netiec, tas jau cits jautājums. Bet, nu, tas arī prasīja no manis, un es tev gribu teikt tā, kad, es prasīju daudz no saviem ugunsdzēsējiem domāt un fiziski strādāt, bet tas uzlika vēl lielāku slogu man, jo es tev varu likt visu savu sirdi, kad es biju gatavs, jebkurš, un jebkurš mans ugunsdzēsējs zināja, ka jebkurā brīdī es viņam ieiešu un es viņu iznesīšu ārā. Bet vai kāda, vai es zinu, kāda ir ugunsdzēsēja komandieri citi, ja? Man ir šaubas, vai viņš nebūs tas, kas skraidīs pa to. Es nezinu, ko darīt, nu, ja kaut kas notieks. Es biju gatavs tevi iznest. Es to aizgāju treniņā nomiru, es uztaisīju vēl divus treniņus. Man bija jābūt piemēram. Tādam jābūt ir komandieri, tādam jābūt ir dienas nodaļai. Jā, piekrīt. Ka viņi atbrauc un es saku, žaļi, uz viss. Jūs maucat, es jums paļaujos. Nu, labi, saprot. Es ceru, ka visi arī beigās nu, zināja, ka var uz manis paļauties. Un es nekad, es arī pēc tam daudz dabūju no augstāk cilvēkiem par to, ka es nekad nenodevu savus ugunsdzēsējus. Man tas nav pieņemam. Varbūt citam ir, jā, viņš tur, nu kaut kāds... fails, ja, teiksim tā, nerunāju krieviski, ja, es domāju, jo krieviski, jo tas pats ir ļoti liels mīnus, ugunsdzēsēji baigi pazaudēja angļu valodu, baigi degradējos, neskaitot valodas pazaudēja, kas man bija ļoti stipra, dažāds IT, nu, nesakoja, vispār nesakoja, jo tu esi tajā masā, tajā depresijā, tur iekšā, nu, jā, kad kaut kā mēģina atkal atzimt no tā visa. Bija forši, es neko tādu dzīvē pat negaidīju. Tas man tā nostiprināja, to tas arī tikai apstiprināja to, ka katram ir kaut kur kaut kā šī militārā lietiņa jāizdara. To nav jāiet tur jāšaudās, bet nu, jā. Kaut kā to disciplīnu, to tā mugura past, nu, tu sevi kaut kā paceli, nu, kaut kāds cits skatu punkts. Jā, nu nebija viegli. Nu, es domāju, tad varbūt tad var pat sākt par tiem TikTokiem, ja? Par ko tad beigās daudz dabūju, tāpēc smags pūtiens, jo pirmkārt man iemācīja dienests, ko es pirms tam
kā tiekoties ar bagātiem, ar turiem, nekad nebija sajūtis, kas arī nu, man šokēja no tās privātā biznesa. It kā, ja tu esi labs darbinieks, centies, it kā tas uzņēmējs tev redz un tu kā mēģina pavilkt. A tai tieši pretēji. Jo tas teikums ir, katra iniciatīva ir sodāma. Jā. Tu ļoti saproti? Tā arī. Man iemācīja no pirmās dienas, katra iniciatīva ir sodāma. TikToks. TikToks atkal nebija nejaušība. Tas nebija mans nu, kaut kāds mērķis, kaut ko filmē. Tad iepriekš es izrādīju iniciatīvu darbojos. Bija mediju cilvēks, Bugdam, sievieta, kura vairs nestrādā, kura arī izstūmārā. Agrita vārdā. O, tu viņu izstūmā? Jā. Nu, viņi ir mani informācijas. Lai viņi to pate, bet nu, pēc tam, jā. Jā, tātad man ar viņu, viņa tajā bija amatā, atbildīgi par medijiem, un mēs ar viņu veicām vairāku sesijas ar darba plānu. Kā sasniegt Vugdam? Viņa teica, nu jā, mēs redzam, ka tu vari, kā tu kā speciālists, man ir, teiksim, arī apgūti video viss tie, saku, es esmu, kad māku taisīt, nu, māku apieties ar datoru, teiksim, tā. Kā tu vari palīdzēt? Es teiktu, ok, es taisam plānu, mēs sataisījām plānu, pēc kura mēs gājām. Saproti? Tie TikTok video nebija tā patās. Tas viss bija mērķiecīgi. Nebija radums, tas bija... Tev tā liekas, es izkāpu no mašīnas. Bet tas mērķis bija piesaistīt cilvēkus, Vugdam jaunos. Ne jau ar to kaķi muri pa skolām braucot, trīsgadniekiem stāstot. Bet viņiem vajadzēja to Firefit, šito te džeku, kurš ir aktīvs sociālos tīklos, kurš arī pavilkā to visu. Nē, ka tas process viss, ka viņš gāja, ka jūs to visu salikāt. Tagad tu saproti par... Nu jā, ka tas tu man nebija... sāstīja, ka tam visam jābūt saskaņotam viss. Nu jā, tas jā? Bija pat raku saskaņots, izklausās. Nu. Tas bija mērtiecīgi saskaņots. Un ieskaitot to, ka man tika piešķirts Vugd konts ar visām parolēm. Lūdzu, ņem darbojies. Tikai nu, viņiem tas liekas kaut kā... Nu, tāpat pašas par sevi visi tie cilvēki nāks un ies, un visi mēs kļūsim populāri. Nu, ir jāsaprot šīs tā programma algoritmi un viss pārējais, kas arī, es domāju, kāpēc tu man arī uzaicināji un viss pārējie, man uzzināja, tāpēc, ka tas tika apzināti strādāts, un daudz viet varbūt, jā, man piesājās par tām dziesmām, par tām, bet tas nav atkarīgs no manis. Es labprāt liktu latviešu kaut kādu dziesmu, vēl kaut ko, bet tas nav atkarīgs. Mums mērķis ir trīs skatījumus dabūt, vai tomēr uzrunāt jauniešu tautu un dabūt viņus iekšā Vugdā. Saproti? Mērķis tika sasniegts, viņš diezgan labi strādājas, un tas, kad saskaņots bija, un bija pat, nu, izrunāts, un visi zināja līdz pat dienas priekšnieks zināja. Nu, tā ir dienas priekšnieks atļauja, jo, saproti, ar ko es strādāju. Bet kur tas šokējošākais ir, tas, kad šo te sievietes ņems, nu, aizrotēja vienalga, kas notika, bet vienkārši citu gadu, nu, pēc tam pārslēdzās jauns gads, tas bija kaut kāds rudens mēnesis, un pārslēdzās jauns gads, atnāca jauns meitenes. Es turpināju darīt, turpināju griezt skaitļus, tik tā kā mērtiecīgi. Un man pateica, tas, ko tu sarunāji iepriekš, vairs nav. Spākā. Bet tev ir jāatbild par to, ko tu esi izdarījis. Es ar šokā, tad varbūt pasakat man lūdzu. Nē, atvainojos, mēs esam jauni, mums varbūt tad ar mums vajag izrunāt. Nu, jās. Man pasaka uzreiz konkrēti. Tas, ko tu darīji, tagad vairs nav.
Un tagad viss, tagad sāc man iekšējais drošības birojs, un vēl visi pārējie man sāka terorizēt, kad es esmu kaut kāds valsts iedienājnieks, principā. Saproti? Tas, ko neviens neredz, ka tas mēs sēdējām naktīm, taisījām sarakstu, lai tas būtu. Pēc tam man izsauca, es runāju ar Baltmaņu kungu un visi pārējiem, es viņam arī stāstīju, šo visu ļoti labi saprotu un visus pārējais. Un man smieklīgi ir tas, kad iet uz televīziju runā, ka mums nav cilvēki, mums nav tas, ja? Bet man rakstīja personīgi jaunieši. Man rakstīja, tu esi forši, es gribu pie tevis strādāt. Nevis pie kaut kā cita, bet man personīgi rakstīja. Es negribu iet tur strādāt, es gribu pie tevis strādāt, jo tu esi tas tēls. Saproti? Mm. Es teicu, labi, lai tas viens, ka jūs gribat reāli ir nu, jā, jāstrādā, jo man ir tā latiņa augsts, tas ir viens. Nu, ko. Un man tiešām ļoti daudz cilvēkus. Es varēju dabūt iekšā vugdā. Nu, ka viņi, bet atkal, tas ir tas mērķis. Mēs atkal sasniedzām mērķi radīt to tēlu, pie kā cilvēks grib strādāt. Ja? Viņš grib nākt, viņam patīk tas entuziasms, viņš grib līdzināties. Atkal, es negribu sevi kā personu, ne, tas bija atkal tēls šis, kurš viņi gribēja šim līdzināties, nevis man. Ja? Un tas bija viss mētiecīgi. Un, jā, un viņi iet un televīzijā stāst, mums ir slikti, mums nav cilvēki. Man smieklīgi, man ir e-pasts pilns ar jauniešiem, kuri vēlās. Bet viņi vēlās grib strādāt pie vadītāja, kurš ir entuziasts, kurš māk motivēt. Saprot to lietu? Mm. Nu, tā arī tas pa lielam. Saka, nu, un tad sākās ar to, ka tu saki, izlec ārā no mašīnas un sāk filmēt. Ok, jā. A kāpēc neviens nerunā, kad par manu vadības stilu, ja, kā es vadu vai vēl kaut kas, kaut gan arī tajā pusē, nu, nebija ne izcili, ne, es biju, nu, normāls vadu komandieris. Neviens jau nerunā par to, kad mēs trīs cilvēki aizbraucam, ja. Es viņam saku, jūs man varbūt nokomplektējat mašīnu, tad runāsim par bakanu kaut kādu vadību. Tas nav, ja, nu, tas ir nopietni. Saprot, par ko es runāju. Ja, kad galvenais ir tevi izčekarēt, bet es jautāju, ok, es esmu gatavs vadīt vēl labāk. Lūdzu, nodrošināt man cilvēkus aizmugurēt, tehniku un visu pārējo. Nē, tas bija vienkārši... Tas jau baigi stilīgi, ka tu vari aizbraukt rietā nodzēst. Paldies, man tas nav vajadzīgs stilīgums. Jūs gribat, lai es vadu, tad nodrošināt vēl mašīnu. Un nevienam tas neinteresēja. Tu lec ārā ar savu kameru. Jūs man nodrošināt, tad runājam par mani varbūt. Atkal cilvēki brauc bez nu, tukšām mašīnām. Viss tas galvenais, lai tā ir. Galvenais kāda sodīt, atkal kaut kāda piemēra. Nā, ir četri cilvēki. Jā. Nu, es tagad dzirdu sastījā, es nezinu, nu, drausmas. Tā ir četri, trīs. Nu labi, tas ir trīs jau tas ir, nu, tas minimums, ja. Nu, tu jau vari kaut vai sešus. Jā, bet nu šajās aktīvajās daļās tas ir nopietni. Man nu pašam ir jāvada, man ir jāskrēna aparātos, un tad man saka, kā tu var nemāk runāt par rāciju vai vēl kaut nemāk. Par šo arī baigi daudzi runāts, domāts, es vienmēr mēģinu... Nu, saprast. Nevis, zin kā, parasti saki, esi tagad tur manā vietā, ja, un tagad izdari kaut ko. Es parasti nelienu citā, es esmu savā vietā. Bet es iedomāju no tā viedokļa. Es varbūt saprotu, ka man ir viens uzdevums. Viņiem varbūt arī ir nu, tas pats, bet viņiem viņš ir tāds globālāks, ka viņiem tur ir ne tikai ugunsdzēsība, tur aizsardzība, tur civila aizsardzība, nu, tur daudz kas jau varbūt. Un, protams, viens no galvenajiem punktiem, protams, ir ekonomija. Nu, protams, tas ir jebkam kaut kādi, nezinu, tur privātie lielie kantori, protams, viņi vienmēr mēģinā, kur var kaut kur iekonomēt. Un šeit varbūt arī ir tāda, jo ekonomija, protams, varbūt noņem vienu cilvēku no mašīnas, paskaiti, cik tev pa visu Latviju, kāda ir ekonomija. Protams, es tādā ziņā, kad viņš sāk piespēl no tās augšas, nu, ja mēs tā parunāsim, viņš sāk tos piespēl uz leju, ir pat trīs cilvēki. Viņš jau var pateikt divi cilvēki.
galvenais līdz tā atbild, lai tu trāpi pa to bumbiņu un atsit atpakaļ to sitienu. Un pasaki, nē, nē, ir labi, ka jūs nu, mēģināt kaut ko, nē, meklējam citur, kur mēs varam iekonomēt. Jo nu trīs, nē. Un te jau sanāk, ka tu piekrīti jebkām. Jo saku, tā piekrišana mēs varam aiziet, kad, un nezinu, tur izslēgs viss ciet, nu, vispār rūkdā izslēgt. Mm. Nu, jūs klusējāt, jo pēc tam ir kaut kāda problēma. Piemēram, tie, kas tur strādā tur ar trīs cilvēkiem, nezinu, tur divi, viens, jebkā. Pēc tam, kad sāksies kaut kāda problēma, kad būs kaut kāds notikums, kurš jau risināsies ne iekšēji sarunas veidā, bet tiesā. Jā, tāpēc jau viņi gatavoja pret mani to papīrus. Un tur būs, nu, es tā domāju, ka tur var būt tāds jautājums, ka nu, pagaidi, jā, viņi pateica trīs cilvēki, bet kāpēc viņi ir vainīgi? Tu nepateici pretī neko, tu piekriti, ka jā, trīs ir ok, vai divi ir ok, vai viens ir ok. Vai nezinu, ka tur, kad vada komandieris davā, es tur iziešu vēl C kategoriju, ja es tur, es pats visu vispār darīšu, ja es visu māku. Bet tā arī, nu, ir Džeki jau gatavi to darīt. Vienkārši nevajag to bumerangu. Nu, bet es esmu pret tādiem, kuri vēl saka, tad es visu varu darīt. Nevajag, nē, katram ir savs darbs. Jā, autovadīties, tur ok par tiem C kategorijām. Bet tev nav darbinieks, saproti. Es nezinu, no. Es kā vadītājs redzu, va, tu esi spēcīgāks tur vai tur, un es mēģinu strādāt. Vai viņi mēģina vienkārši izmest. Es nesaprotu to. It kā, nu, cilvēki. Man liekas, ka, zini, kas ir pa lietu. Ja tu esi, nu, krāsotājs, nezinu, pieņemsim sienām, tas nenozīmē, ka tu mācēsi vadīt krāsotāju komandu. Daudz no viņiem, kas tur ir, ļoti labi dzēsēji, ļoti labi taktikā, viss ir, ja? Bet nenozīmē, ka viņi labi vadītāji. Un to arī, un viņa vadības stils ir pazemošana, noniecināšana, tas ir realitāte. Nu, atkal varat... Nu jā, ir kā savu... nedaram vienu darbu, ja, ka katrs savā. Es... Ja viņi ļoti labi zina, ja kur katru reizi, kad brauc pārbaude, ja, par ko es viņiem stāstīju, saku, Džeki, atbraucat pie manis tā patās. Es saprotu, viņš saka, jā, mums zina, cik daļas vēl kaut kas. Saku, okay, bet vienreiz atbrauc vienkārši tā patās. Pasaki, Ozola, klausies, mums tur ot, jaunas idejas, ot, jauna māja, ot, uzīmējam, un kaut ko parunājam. Vienīgais, saku, beidzat, es saku, vajag būt kontrolēt, vajag obligāti. Bet kaut reiz atbraucat ar kaut ko citu. Es atbraucu kafiju, padzert, atdināts, pastāsti man, pamāci. Vienīgais, ko viņi atbrauc, nu, izčakarēt. Tādi kultumāki. Jā. Viņi ļoti labi zina, ja pēc tam sāka, viņi nezinu, izvairīties no mans. Es vienmēr saku, okei, okay, es saku, atbildēju, mēs sežam kabinetā. Es saku, jau, man jau bija jautājumi, jau miljons viņiem sagatavoti. Saka, tā ir deviņas stāviņas, kādas taktikas mēs izmantojam, bet tikai interesē. Ja? To es pieredzēju, es nesaku, nu, jūs neko nezināt, es tieši saku, dodat, es esmu gatavs uzņemt, mēs dodam tālāk savai komandai. Nē, mums jau nav, nu, es, grūti saprast to vadības stilu, kad atbrauc izšķikrē protokolu, to es stilīgs, nu, saku, beigās jau man sanāk, dzīvoklis dagas redz no vienas puses dūma, apskaita no otras nāk ārā. Nu, es esmu tāds cilvēks, kuram patika pacelt numuru. Es arī uzreiz teicu, cilvēku trūkuma dēļ paceļ numuru. Ja? Man liekas, kā tu saki, nav ko cīnīties, tur ir tēlot varoni. Forši satikties atkal pungcēju kolēģi, man tas vienmēr patika un parunāt. Un, zin, tādā ziņā nebija nekādas problēmas ar pārējiem komandieriem. Tāpēc es labprāt pacēlu numuru, bet tu nodzēsi dzīvokli un tad atbrauc tev šī tā iestāde uziet augšā. Nu, saprot, tā ar ugunzēšanu aparātu varēja. Ko tu te... pacēlu numuru. Jā. Nelietarīga tehnika izmantoja. Jā, bet nu, tu aizbrauc un skaties. Man nāk ne, nu, no vienas puses pilna dūmi, no otras puses. Ne jau tur kaut kā vienkārši no kaut kā numuru 3 pacēlu dzīvokli māju svētdienā. Es sapratu, ka nu, ir cilvēki mājās visi. Nu. Mm. Un atkal tev ir jāraksta paskaidrojums, kāpēc tas it kā pasauc numuru 3. Kaut gan beigās viena cisterna kaut kas notika un nedabrauca, bet numurs 5, viņš te jau tikai ar ugunzēšanu aparātu varēja nodzēst. Nu, ko man pateikt?
Es saku, viņš ir kaut kas labs bijis. Kaut ko labu lūdzu. Vismaz vien. Nē, būsim paskaidrojums, jā. Saku, viņš ir kaut ko pozitīvu lūdzu. Bet arī ar šo redzi tiem pašiem tur paaugstā numuru, nu, okay, nu viņi redz to savādāk. Saprot, nav kaut kādas tās vienas tabletes. Jā, nu, vienam patīk un otram nepatīk, tur tā lieta. Jā, tu vari, es vienmēr uz to skatos, nu, tu pateici numuru 3, tu tur pateici numuru 1, nu, maliči, nu, viņš dzēš pa numuru 3, viņš dzēš pa numuru 1, bet... Protams, ja tu uz parasto miskasti pa numuru 5 aizsūtīsi, protams, varētu, nu, tad ir tā rezonance, tad ir kaut kas saprotams. Bet, nu, man vienmēr liekas, tev, nu, galvenais ir, ja tev kāds kaut ko prasa, nu, jo es jau daudzreiz vienkārši... Pamatojot, jo kaut ko dzirdu, man uzreiz ir tā, ka es saprotu, kāpēc es to izdarīju. Dot tanī momentā, kā tu saki, tev tur no vienas pusdoma, no otras pusdoma, viss, nu, Es nezinu, cik tur ir cilvēki, cik vajadzēs glābt, man visu Un es arī saku, es jau iemācījos teikt cilvēku trūkumu dēļ jo likumiski jau tas saprot, kā tu esi iedzīts. Nu, tas arī nav pareizi, jā, ka tu jau sāc domāt nevis, kā tev izdarīt to darbu, bet kā tev viņu izdarīt, nu, nevis pat pareizi, bet, nu, pat nezinu, kā to vārdu izdomāt. Nu, Atnāk, tev... nu, atvainās, tu uzdirš un vēl jāresi protokoli un viss, nu, Mēs nevaru, es saku, man beigās jau sāk katrs izsaukums ar paskaidrējumu protokoliem būt. Man jau sāk zvanīt jau visādi citi, tas baigi riskanti. Saprot, tas, nu, mēs ne... Es nezinu, vai cilvēki saprot, nu, tas vada komandieris ir prestīžs. Tas ir diezgan krūts un nu, tas ir tāds elitārs darbs, nu, nevar tā ākstīties un čakarēt. Nu, nopietni mēs cilvēks taču glābjam, ne, jau aizbraucam tur pasēņot. Un viņiem kaut kā likās, ka tas ir normāli. Beigās tu izdomāji, ka tomēr vajag... Nu, es saku, man katrs izsaukums beidzās ar paskaidrojumiem un vispār jau. Nu, man sāka bail kļūt, man sāka jau zvanīt, kas tur kā. Galvenais, ka ir tā Irvis sistēma, kur jau tu apraksti, kāds saka, nu, kas tur ir bijis, un tad tev pēc cik tur dienām vai gadiem raksta, kā tur ir bijis, paskaidro. Es saku, ņem rakstu, es atvainojos, man neviens nav devis eksperta. nu, kaut kāds, es skaidri pateicu, nu, teiga mašīna, mēs nodzēsām iespējams, nezinu, akumulātors, piemēram. Nē, vai tiešām nu, kaut ko sīkāk? Es saku, man nav darbs, eksperta darbs. Viņi grib atkal, lai es uzrakstu, ja, kas ir bijis. Kas ir bijis, viņi var to izmantot. Jā, un pēc tam, rekur komandieris teica, ka tur varbūt ne, nu, zādzība, nezinu, kaut kas moto vienalga. Lai viņi atsijātu. Nu jā, lai viņiem nebūtu. Un tas arī visi... Nu, pēdējais pielika punktu man degā policijas koledžu. Visa fasāde. Nu, tur es saskāros ar šitam visam valsts noslēpumiem. Vispār jā, 37 gāzes baloni. Mēs atkal trietā vai četratā, cik mēs bijām. Ja? 37. Visi policisti stāv ārā un pīpē. Skatās, kā viņam jaunā koledža. Es nezinu, vai es tam man atkal ne... Nu, vai nezinu, viņi noklusēja un atkal. Jā. Kas gāja? Tie policisti gāja? Nē, mana komanda gāja un vilka ārā tos balons. Viss nodzēs. Jā, es pasteidzos un iedevu lokalizāciju ātrāk, nekā vajag, bet atkal, jo man bija jau atkal bail. Es zinu, kad viņi atbrauks un kas atkal sekos. Mm. Tur atkal sākās atbrauc, ozvēl tu tikai neapvainojies, būs par tev, kādam būs jāatbild, ja nu kas. Lūdzu, pārāk ātri pateica. Nu, bet Es saku, tie 37 baloni, tā visa fasādē, kas dega, tas nekas, nu, tas, saprot. Rūkuzēsību saprot. Nu, tas ir nekas, ka mēs riskējām, darījām, un to vispār nevērtinu. Es kaut kā, nu, saku, es tam, kas tie pa melnījiem sarakstiem ir, tas ir normāli valsts izstādē. Kas tie pa, es, nu, varbūt viņai nav pie sienas, viss ticamāk galvās un vispār, lai pārmācītu. Es jau nebija vienīgais. Jā. Es, kad gāju prom, mēs paņēmu vēl daudz cilvēks. To jau pats Vukts zina pēc tam, cik es daudz paņēmu. Bet aizgāja vairāki cilvēki.
Ja? Un es viņam teicu, ka tā tas būs. Tāpēc, kad... nu jā. Saku, man tas viss beidzās to, ka es centos darīt labu. Man arī bija vēl tālāk plāni. Diezgan daudz es redzēju, atkal nav naudas. Nav naudas valstī, mēs negribu sūdzēties. Atkal Edgars savu taktiku, kreativitāti, kontakti, networkings, viss notiekās, produktu izstrēda atkal. Kā būkdam dabūt naudu? Es jau biju gājis, jau nu, diezgan nopietni jau gribēju piesaistīt Rīgas piena kombinātu, Selgu. Lūdzu, es saprotu, ka mēs nevaram, nu, kā valsts, bet šajā problēma nav naudas. Mm. Nav naudas. Mēs varam sūdzēties, mēs neko nedabūsim, teiksim, no valsts. Nu, cik ir tā valsts ir? Mēs varam sūdzēties, vai reāli varbūt kaut ko samīkstināt, lai tomēr kaut ko piesaistīt. Tas pats mēs bija plānojis vecrīgā ugunsdzēsības sacensības. Nu, tas kaut kas līdzīgs Jelgavā, bet nu, bišķiņ publikai iesaistot. Piesaistīt Red Bull, bet bija jau gandrīz dabūjis visus tos leduskapjus. Ja? Bet kādā sakarā atrodas Red Bull šis te aprāts daļā. Viņam nav svītra kods. Nu, numar. Nevar, atkal nevar, nevar, nevar. Es tā kā atkal mēģināju, reku, jums ir iespējas, kur mēs varam dabūt šo te naudu. Nē, nevar. Nav. Viss tas arī ir. Tā ir viss tā. Tā kā es gribu, lai visi nu, sadzird to, ka varbūt tie cilvēki ir kāds, kas vēlās. Droši var rakstīt komentāros un viss pārējo personīgi. Ir idejas, ir, viss ir izdarāms. Mēs varam uzcelt vēl jau projām. To man kādas trūkumi ja, tajā dienestā. Nu, viņi ir daudz, es negribu viņus, es labāk gribu teikt, ka ir idejas, kā viņus izcelt. Mēs varam, mums ir tiešām spēcīgi, arī tava darbība ir, nu, tev var ir kaut kādu prēmiju, vajadzētu vēl kaut ko, lai tev motivētu to darīt. Es varu, nu, malēts, ka tu tā dari, bet arī līdz cik brīdi, nu, tev neviens nepareizs, varbūt šī intervija arī viss beigsies tev. Varētu būt, ne. Nu, saproti, un kaut gan tu jau neko nedari. Tu tikai atkal izplati, nu, popularizē to. Te jau varēs jau izmantoju tikai savus resursus un... Jā, bet kāda vienkārši nepatiks tavu seju un atkal tev nospiedīs, nu, tas ir normāli, nu, es tā ne... Kādā jautājumā? Mēs vienmēr par to, kad, nu... Eku, piemēram, bildi, nu, kas tā pa bildi, nu, viss bands uzlikts, nu, pieņems. Nē, viss bildes, ja gribēs, viss atradīs... saskaņots, viss tādā ziņā man ir... Nē, nu, es tā tikai vienkārši par bildes īpašnieku, tā kā, nu... Ja kas man pat bija īstenībā par šo runājot, pašā sākumā vēl uztaisīja to kā, nu, intro, jā, tur tas viss. Nu, es tur biju izdomājis, nu, tur forši būtu tas, nu, ka tā trauksme, jā, tur mašīna, nu, kaut kas tāds, kas jā, dzēsējiem super, uzreiz, jā. Tas viss atnāk. Un, nu, viss kā iegāja internetā, tur ir šitie te mājaslapas, kur tu maksā tur to ikmēnešu maksājumu, un tu var izmantot tur tos mūzikas, audio. Jā. Nu, tur sirkstu telefona zvans, tur sirēna telefona zvans, ik klausos. Ja es vienu ieslēdzu, nu, viņš ir, nu, vienkārši kopija paste no tā, kas ir mums, nu, kad mums telefona zvana daļā. Un es viņu ieliku, un es reāli vienmēr domāju, nu, ja pat kāds man, nu, pateiks, nu, kad atradīs, tu kaut kur mums tur nozagi telefona, tur to skaņu, jā. Blues rekord, nu, viss sertifikāti, viss ir. Tas ir vajadzīgs. Nu, atkal, kaut kādā ziņā noteikti tas ir vajadzīgs, kaut kāds, nu, nevis kaut kāda robeža, bet, nu, tāds kā žoks, nu, viņš ir tomēr tādā struktūrā, nu, viņš ir vajadzīgs, es pat domāju, ka kaut kādam NBS-iem tur, man liekas, vēl ir kosmos kaut kāds žoks, ir vēl garāks, man tā liekas, vai policija, es nezinu. Jā, policija ir diezgan aktīvs TikToks, armija ir ļoti aktīvs TikToks. Pukdam nav vajadzīgs TikToks. Es domāju, ka daudz, ko viņi tanī TikTokā, nerāda. Nu, piemēram, ja viņi visiem, piemēram, iedodam jebkuram tur NBS-am, armīniekam, jā, lūdzu rekrutē. Jā, bet viņiem ir. Viņiem diezgan populāri, diezgan labi. Tie video nu, klipi ir. Nu, es domāju, viņus kāds izskata filtrē. Kāpēc atkal mums ir jābūt pēdējiem? Par to jau es arī, saku, man tas viss sākās ar to, kad es redzēju, ka vienmēr Vukts ir pēdējais. Un viss man tā darbība bija pacelt to Vukda tēlu uz augšu. Nu, beigās sanāk, ka tas nevienam nav vajadzīgs iekšienē,
kaut gan ārpus cilvēku to pieprasa, un tas ir reāli izdarāms. Nu, man liekas, ka bišķi tur kāds ir aizsēdējies pa daudz, un bišķi pa daudz ir sadomājies. Tāpēc, nu... Vēl pat, man liekas, nevis nemainīs. Aizsēdējies. Zin, kur ir, man liekas, galvenā problēma? Ja katrs, ot, kur tu esi, dzēsējs, autovadītājs, vada komandieris, daras komandieris, nezinu, vēl tu... Un katrs reāli darīt vismaz uz 80% to darbu, kas ir jādara, es domāju, nu, krietni būtu pavisam cita runa. Jā, bet atkal, lai būtu saprašana, kāpēc es arī tie paši daļas komandieri vai kaut kas cits, nu, kāpēc viņš tāds neaktīvs, nu, kāpēc viņš tāds, jā? Aizri liekas, nu, kad no malas dzird, viņš tāds vai šitāds var ikdienā redz. Bet īstenībā parunājot tiem cilvēkiem, tu saproti, ka arī viņi ir atsēdināti. Un es neesmu vienīgais, nu, vai ko to darījis vai vēl kaut ko. Katrs no viņiem ir atsēdināts, nolikt savā vietā, lai viņš nerunā. Tu klusē un dari. Tas ir. Un tad es saprotu, jā, nu, ko es varu gaidīt no tāda cilvēka. Viņš man pastāsta, kāpēc viņš tur vispār nokļūs. Vienalga, daudz cilvēku zina, kur vienkārši nu, ir savām bijuši kaut kādām arī tiek vienkārši nogriezt. Ļoti sāpīgi. Atkal individu grupa, kura to veic. Ja? Tie ir atsevišķi cilvēki, kas es uzskatu bojā mūsu dienestu. Žēl, ir tiešām tik forši čeki. Es arī gribu, lai tev viss izdodas, lai viss turpinātu un būtu... Iet plašumā. Es arī biju, kad tikos ar gan ģenerāļiem un visiem pārējiem, es viņam esmu stāstījis, ir, man ļoti patika krieviem, ir visai komandai GoPro kameras. Un tad, principā, redzi visu, kas notiekās. Mm. Nu jā, nu jebkuru skatu. Jā, tas bija tik krūti, ka katrs ko dara. Un notiek Krievijā konference, jā. Vienkārši, lai saprastu, ka Krievu, mums diezgan dienas nāk no Krievu šis te, nekas. Tas, kad notiek visa lielajā konference, un tajā konferencē tik piesaistīti 3-4 tiktokeri ugundzēsēji, kuri uzstājās. Un arī neviens nesaprata, priekš kam viņi vajadzīgi, kas izrādās, kad viņiem ir tāda auditorija aizmugurē, ka tas jau ir nepieciešams tādus cilvēkus. Nu jā, lai. A tie vecie, kas jau pieraduši tādā konferenci, kas tie tādi ir, ko viņi te? Īstenībā tie jaunie, ko viņi sauc tik tur vienāk, kā viņi sauc kontentu radīt, viņi ir tie, kas īstenībā ar sirdi dara un cenšas to dienas pacelt. Nu, Krievijā ļoti daudz ir YouTube kanāli, kas, kur viņi jā, bet saka, viņi jau tā kā pludini jau iekšā, jau pašā arī viņu sistēmā. A mūs tagad redzi, tiek cilvēki, nu, gan arī čakarētas dzīves. Nu, ja sakas būtu turpinājis, nu, tad labi nebeigtos ar to. Bet atkal, ne, jau es gribēju. Kā vienu šablonu uztaisīju paskaidrojumu un tik soli. Jā, un, saprot, un es esmu vienmēr bijis pārliecināts, ja tu ļoti nepatīk, cilvēks nāk uz darbu un čīkst daudz kur. Un es esmu vienmēr bijis nepatīk, lūdzu, ej prom, nekas personisks, ja pret tevi. Bet vienkārši nu nejauc gaisu, ir dzīvo savu dzīvi, ir jādzīvo, mēs dzīvojam vienreiz. Un redz, es sāku just, kad es nāku uz darbu ar kaut kādām negācijām. Es nevaru vairs savu komandu motivēt. Un es saprotu, nē, Edgar, tev ir tas, ko tu māci, ir arī pašam. Ja? Es nāku ar negācijām, es nevaru koncentrēties to savu maksimumu, viss pārstrāt, viss beidzam. Ejam tālāk. Tavs laiks, nu, cik tu izdarīji. Saprot, ne, man vajag taisīt rotācijas, es tā biju izdomājis tajā vugdā. Ir, es ļoti saprotu, ir cilvēki, kas nu, lielākoties nāk kā atsēdēt, atgulēt, ja? Tas nav nekas varbūt slikts, jo ir cilvēki, cik ir, redz, es saprotu, nezinu, kāpēc, jo, nu, bet, okay, viņus aizrotē uz mazākām daļām, nu, kur mierīgāk, un tad tos jaunos, vai kuri grib, tad atrotē. Jā, viņiem nebūs pieredze, bet nu, viņš aktīvāk būs, un tie cilvēki arī būs laimīgāki. Tāds... Nu jā, nu, katram jā, kas... Nu, ja viņš grib, jā... Menidžē to visu, strādām. Bet, nu, jā. Es nezinu, vai
kāds tev varbūt tagad priekšstats radies vai nav par to visu? Nu, pa lielam tas arī tās gaitas bija apzināts mērķis celt ugunsdzēsību. Kaut kas izdevās, kaut kas ne. Jā, noteikti man ir daudz saglabājušās bildes un personīgi priekš sevis, laikam es izdarīju visu un noteikti pēc tā meitē varēšu parādīt, ka tētis bijis uniformā kādreiz un bijis ugunsdzēsējs. Vai tu gribētu iestāties atpakaļ? Man bija, jā, es tagad arī papētīju iestāties apakaļ, labi, mēs vēl nepabeidzām, es tam varu pastāstīt, kas notiekās, kad tu aizē no dienesta. Tātad es uzrakstīju to te papīru. Vai tu domā, kāds interesējās, kad darbinieki iet prom? Man kaut kā, jā, nu ir viens, kad ugunsdzēsējs vēl interesējas, lai tu naudu atdod atpakaļ. Jā. Tas ir tas. Jau, cik tu sanāk, kā jā, man 2000 jāatmaksā. Man 2000. 2000 jāatmaksā. Nu, jā, nu tas ir par to koledžu. Jā. Bet nu atkal, es nezinu, man liekas, ka atkal uzņēmumos, kur strādā, viņš tā kā painteresēs, kāpēc jūs ejat prom, kas ir kāda iespēja. Man īsti neviens tā arī beigās nepajautāja. Man pazunīja cilvēki, jā, bet nu, kas bija jau tā kā draudzīgi, nu, kas jau vairāk tādā ziņā. Nu, arī no dienas nodaļas, kāpēc. Un es vienmēr visiem teicu, ka es neeju, tāpēc, ka man nav naudu, jo, kā tu saki, visur, visu kaut ko runā, man patīk ļoti, visu kaut kādu stāstu ir izdomāt par mani, kaut kāds leģendas laikam, visu kaut kas, kāpēc es esmu aizgājis un šitā un tā. Realitāte, un es arī gāju prom, es visiem, kur tur daudz tās pozīcijas, kas tur jāizdara, un es viņam saku, kad es neeju prom, dēļ tā, ka dēļ naudas vai kā, bet dēļ vadības attieksmes. Jā. Ir tāda, es man varu iegooglēt jau visu pārējā, ir tie, kad cilvēki iet prom nevis dēļ tā, bet dēļ slikta vadītāja, kas nu, nogalīja to darbinieks. Un tas arī ar mani bija. Jā, man pazvanīja šīta personāla daļas vadītāja. Viņi daudz maz laikam zināja, ko es darbojos un mēģināja atkal savā veidā pateikt, iebiedēt, nu, kad būs jāatmaksā nauda, būtu jā, vienīgais principā, cilvēks, kas man pazanīja. Es nevaru gulēt, nu, varbūt zinu, ka tu tāds, varbūt nu, tev 2000 jāatmaksā. Es saku, jā, nav problēmas. Es saku, es neeju prom, nu, daļa naudas, viss. Saku, vai jūs, kā personāla daļas vadītāji, es kā darbinieks, kas ejprom, lūdzu nododat tālāk saviem vadītājiem, ka cilvēki iet, un es tā skatā, un steikšu, es teicu, ka vēl būs cilvēki, kas aizies. Un viņi visi neies dēļ naudas, bet dēļ vadības attieksmēs. Es saprotu, viens vai divi cilvēki, bet aizgāja daudz vairāk dēļ šīs. Un es zinu, ko viņi man saka, tu zini, kā man pret mani izturās, un viņi man sāk sūdzēties. Nē, nu, es saprotu. Saku, ko es viņiem varu pateikt? Saproti? Reku realitāte. Viņi man telefonā saka, ko es viņiem varu pateikt? Es saku, lūdzu, jums ir kāda iespēja nododa cilvēki iet prom, nevis nauda vai kas, bet attieksme. Attieksme pret darbiniekiem. Tu zini, kā mani pazemos, es tekšu nevaru. Saproti, viņi man sāk sūdzēties. Es saku, nu, labi. Šitas, labi man. Es saku, okei. Okay. Es labprāt turpināt savu dienas gaitas, ko jūs man varat piedāvāt. Aizeji un paskaties mājaslapā pats. Tu saproti, kas tā ir realitāte, ko es tev neizdomāju. Un kā mēs runājam par darbinieku noturēšanu? Es viņai saku, kādi jums ir instrumenti, lai noturētu darbiniekus? Kādi tev vēl instrumenti? Kas tas tāds ir? Saproti, tā ir realitāte. Okei, okay, nu... Es nevaru, nesaprotu, kā vai personāla daļas vadītāji tā strādāt. Kur man sūdzās, ka viņi neko nevar pateikt, kad, jo viņai bāl no pašiem priekšniekiem, jo viņi pēc tam izšķikarēs. Es viņu ļoti labi saprotu, jā. Ne. Bet tas ir normāli tādā iestādē, kur darbinieki trūkst, tas man teiks nav noteikti. Bet tā ir realitāte. Labi, es arī pēc tam darbi, kas aizgāju prom, es arī nedabūju bezdarbiniekus tikai pēc cik mēnešiem. Tas ir normāli, jā. Es trīs mēnešiem es tā kā sāku arī ap savu, jā.
man ir ģimene, man ir viss. Es it kā esmu tā kā nokalpojis. Nu, glābu dienā cilvēks man aizies bez darbniekiem. Saku, nu, neskatoties uz manu CV, to, kas man ir aizmugurē, rekordēs esmu pabeidzis civilo aizsardzību, virsnieks, trīs zvaigznes. Uz ko es varu darīt tālāk? Viņi tā skatās, viņi saka, kādu minūti kaut kur skatās. Tā, nu, tu varētu pamēģināt papsargu aiziet. Es saku, es nopietni. Man nekas nav pret apsargu vēl. Nē, nu, bet tu esi izmācījies. Nu, es saku, es esmu virsnieks ar augstāko nu, izglītību. Jūs man piedāvājat papsargu iet strādāt. Jā, bet nu, kuram? Saproti? Nē, kvalifikācija nedaudz ir augstāka nekā priekš apsargām. Nu, es nezinu vienalga, ko. Tas nav, tas ir vienkārši sāpīgs ceļš visam. Tā ir dzīves, tā patiesība, ko neviens neredz. Redz, ka ugunsdzēs aizbrauc mašīnā. Es jums tagad izstāstīju, cerams, ka varbūt kādu, nu, tie nav ne meli, ne izdomājumi. Es tam visam izgāju cauri un projām sēžu ar smaidu šeit un var atskatīties kā tikai fantastisko pieredzi, kas tikai man nostiprināja. Un tagad es esmu pilnīgi citā sparā darboties tālāk. Jā, nu, redz, saprot, ej papsargs strādā ar augstāku izglītību. Kādam jaunietim motivācija, kā es varu kaut ko motivēt, pēc tam ieteikt, lūdzu, ej, strādā, baigi, prestižs darbs. Nu, pēc tam papsargu strādā. Nu, redz, pašam smieklī, nu, tas nav nopietni, tas ir sāpīgi, godīgi sakot, to visu dzirdēt. Nu, jā, nu, tad ņem un cīnies. Un vēl cik interesantāk. Man liekas, man jādzēš ārā no tā CV šis te viss, jo arī citi uzņēmumi izskatās, ka nu, redz, ka ugunsdzēsība, tad tas nav nekas nopietnas. Saprot? Un viņš diezgan pat čakarē. Čakarē. Es domāju, vo, nu es esmu kruts, čeks. Tas man likās, man personīgi liekas, kaut kas, tu esi supervarons. Un visi pārējie, kas strādā, jūs esat nu, tiešām supervaroņi. Tā nevar būt attieksme pret darbiniekiem. Nu, drausmas. Saku, nu, jūs varat domāt visādas stāsts vai ne, bet, nu, ir tāda teikuma vispār, ka pasauli tur vispār 5% radošie cilvēki. Un pārējie tikai izmanto, un viņus tos pēc tam tos radošos nomet zemē. Nu, izdevojums ārā. Un tā tas arī ir. Tas ir reāli. Izbaudīju. Tā kā, tā. Kas tev trūkst, lai tu atgrieztos? Es joprojām mainam vadības stilu. Tu negribi atgriezties un mēģināt mainīt? Es negribu cīnīties. Es neredzu, kāpēc cīnīties. Man nav, nu, es redzētu, ka kaut kāds, man nezinu, kaut vai zelta kalns būtu, vai nu kaut kas, bet es neko neizcīnīšu. Tas ir kā pret cienu cīnīties. Es esmu gatavs lūdzu, lai man zvana ģenerāļi, es viņam un viss pārējais. Un es vēl apsolu, kad es gada laikā atvilkšu vēl vairāk cilvēks nekā standartā piesakās. Es esmu gatavs un ir idejas, visi mēs varam izcelt. Lūdzu rakstam, runājam, komunicējam. Es tagad, es zinu, vairāk padziļinātāk eju digitālajā nozarē. Tagad es vairāk strādāju tādiem reāliem produktu izstrādi kā tādu. Tagad es tā kā vairāk eju uz produktu izstrādi internetu vidē. Taisu tā kā aplikācijas, internetu mājaslapas. Tas man kaut kā ļoti saist un apmācīju. Tur ir, es nezinu, vai zinu, kas ir Agile, Scrum, kas ir tāds vadības stili, metodoloģijas. Nu, kad, bet īsumā es tev varu izstāstīt stāstu par amerikāņiem, Afganistāna, vienalga, nu, tās valsts. Ienāk amerikāņi, izdzēm tos visus ārā un ievieš telekompānijas nu, vadus, iedod visiem telefonus, miljonu, biljonu, viss pārējais tur tiek iegrūst, lai tās Afrikas valsts un pārējās tur būtu. Un viņi saka, jūs redzat, ka tie teroristi nāk iekšā, jūs zvanat. Nu, viss ir tādas naudas iegrūst. Jūs zvanat. Un viņi saprot, ka neviens nezvana. Saprot, nestrādā. Tu esi miljonus ielicis, nestrādā. Un tad, reku, kur mēs pievēršamies,
tas, kas tā atslēgas moments, ko es arī tagad IT un viss pārējais, ko viņi balstās, ir cilvēku šitā miedarbība ar komunicēt ar cilvēkiem, runāt ar viņiem. Un izrādās tas, kad izdomāja pēc kaut kādiem, kāpēc tā neiet, mēs tik daudz naudas esam ieguldījuši, viņi aizbrauc pie tiem džekiem, saka, jums viss ir, kāpēc jūs nezvanat? Viņi saka, mēs jau zvanījām, bet nogrieza vadus. Nogrieza. Saproti? Un viņi tikai pēc kāda laika, kad kāds aizbrauc ar viņiem, sāka runāt. Un to tā atslēga, ko es tagad arī sapratu, kad ir tas produkti izstrāde, ir nevis mēs sēžam divatā un gadu domājam, mums ir ideja, un mēs uzreiz viņu laižam publikā atsauksmes, ko jūs domāju, kas, un uzreiz atgriezinskā saite, un mēs atkal strādājam, atkal bišķiņ pastrādājam, kaut ko uzlabo, atkal dodam. Nevis atkal mēs trīs gadus sēžam, būs ģenerālākā ideja, un tad nestrādā. Tas, ko es gribu teikt, kad vajag komunicēt cilvēkiem, vajag braukt. Es biju, man bija, tas būtu baigi izdotos. Dienas nodaļu ļoti labi zināju to. Es biju pat, es gribēju uztaisīt Monster Truck. Es nezinu, kā mēs, kas bija nosaukums pērkons, pieksim, ja? Mobilā fitnesa zāle. Un tāds mošanais, ka tu redzi. Un braukāt pa Latvijas šim tā depo un trenēt. Es piedāju pēc savu brīvo laiku braukāt un trenēt un veikt šo te komunikāciju darbiniekiem. Es ko vēzēju pie vadības, viņi saka, jā, mums ir tas un šitas. Tad es braukāju, trenēju, saku, jā, mums tagad vadībā, mēs veicam to, šito, un tad cilvēki, jā, viņi strādā, komunicē. Saprot, tas, ka cilvēkiem, kas saka par to vadības stilu, viņiem prasās, lai viņiem runā, paskaidro. Pats vienīgais, ko viņi dara, ir atbrauc un štrāfē uzliek sodu. Prasās vienkārši runāt. Es saku, cerams, kāds saklausīs. Tas visas tās lielās kompānijas ir būvētas tikai uz cilvēku to atsauksmi. Nu, bet mums sēž, redzi, ierēdnis, kaut kāds cilvēks, kurš domā, ka viņš ir visgudrākais. Nu, tā tas nestrādā. Tu esi tieši gudrākais, ka tu jautā, interesējies, stāsti. Nu, viss tas... Saku, kamēr jā, nesāks runāt, saka, kaut vai tas pirmais solis viņiem būtu man uzrakstīt, jā, Edgar izklausījās, varbūt, jā, nu, centīgs bija kaut vai atkal kaut kāda, tas sāk domāt, jā, varbūt, jā, kaut kas izstāvs pēc pārmaiņā. Bet kas notiks, jā, viņš taču tur atkal noteikti nepareizi runā, bija taču šitā un tā, ko tu atkal noteikti pēc tam dzirdēsi par šīs intervijas. Nu, Edgar, tiešām paldies, kad satikāmies, liels prieks, ka izrunājām, un varu pateikt, ka mans domas ir mainījušās un kaut kādā ziņā esmu to piedošanu, kas varbūt bija domājis kaut kā savādāk. Tiešām tas ir kaut kur līdzīgi kā esēju, kas man patīk, ja? Līdz kuriem. Ja? Varbūt kaut kur mēs tur ar kaut ko nesagrītam, ja? Bet šodien tieši... Dažādi viedokļi. Jā, nē, tiešām šodien es biju dzirdējis daudz ko, par ko es tiešām gribu pateikt tev paldies. Paldies tos viens par visiem. Paldies.